Visi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Sveicināti, darbie Latvijas Tautas kanāla skatītāji! Mani sauc Kaspars Pudniks, un jūs skatāties raidījumu dzīvās sarunas. Šodien esmu ciemos pie Valda Šteina. Sveicināts! Labdien, labdien, Kaspar, labdien, cienījumie skatītāji, klausītāji! Jāsaka uzreiz, ka lai pieteiktu tevi, vajadzētu vēl vismaz divus raidījumus, lai mēs varētu izrunāt tikai pieteikumā, cik daudz Latvijas labā, Latvijas tautas labā tu esi izdarījis, sākot ar ģeogrāfiju, pētniecību, grāmatu rakstniecību, augstākajā padomē strādājot, cīnoties par Abrenu, tā mēs varam turpināt un turpināt. Pirms mēs turpinām sarunu, mēs aizkadrā runājām, kā pareizi mums viens otru uzrunāt, tu vai jūs, un tev bija savs skatījums, kā būt pareizi. Nu tā, lai man nebrūk virsū, ka es neuzrunāju uz jūs. Jā, attiecībā par tu un jūs, mums kā ģeogrāfiem, es esmu ģeogrāfs, ja tieksim tur, kā saka, asinīs plus ģeogrāfa, tas ir tāds speciāls asinis, ja. Un mēs vienmēr esam bijuši uz tu un uz svešiniekiem bijuši uz jūs. Un ja mēs esam doma biedri, vai mēs jūtam, ka mēs esam doma biedri, mēs vienmēr esam uz tu. Nu, ja kāds svešais atnāk, vai kāds, tad, teiksim, varētu lietot to jūs vārdu. Tas ir kaut kas tāds, parasti tas ir kāds svešzemnieks drīzāk. Jo, nu, par to varbūt, ka mēs arī runāsim šodien, jo mēs, Latvija, visi esam asins radinieki, un mēs neesam nekādi svešinieki, un mēs visiem ir, mēs esam uz tu. Jo tas ir mūsu cieši saista. Mēs esam kopā, mēs esam vieni. Viena tauta kopā. Un tur tas ir tas, mūsu tas asins balss, kā lai to saka, sauc kopā, mūs saliek kopā. Nu, mēs jūtam, ka ir svešinieks, jūs, ko jūs te, nu, jūs te. Uzreiz viņš tiek nolikt cit kā sānas, jūs. Tāda aizsardzība būtībā ir pret svešinieku arī. Es man asociāciju uzreiz nāk, ka tēvs veda mājā kādu svešu cilvēku, tad pēc tā, vai viņš teica, tu lūdzu apsēdies pie galda, vai jūs lūdzu apsēžoties pie galda, ģimenes locekļi varēja noprast, vai tas cilvēks viņam ir zināms pazīstams, vai tas ir pirmo reizi satikts attiecīgi, lai mēs varētu reaģēt uz to. Jā, es pilnīgi piekrītu, jā, tā tas ir. Valdi, mums ir viena kopīga lieta, ko es vakar naktī pētot tavus darbus tā secināju, ja tā drīkst teikt. Tu esi apceļojis visu Latviju. Nav vietas, kur tava kāja nebūtu bijusi un ko tava acis nav redzējusi. Tu esi ticies ar pilnīgi visiem Latvijas iedzīvotājiem, ar visām Latvijas tautām, un man ir līdzīgi, es kā mūziķis esmu arī koncertējis visās Latvijas pilsētās un var teikt pagastos un šķūņos, lai gan katrā ciemsētā es neesmu bijis. Tu mini, ka Latvijā ir vairāk kā 500 valodas dialekti. Un es tagad palieku uz pauzes, jo vairāk par 5-6, ko mēs tradicionāli viens otram stāstam, ka ir latgaļi, kurši, lībieši, suiti, un viss vairāk nav. Man jautājums, kādēļ šī informācija tiek slēpta no mūsu pašu tautas? Jā, tur ir galvenais cēlonis, ir, protams, bija, līdz šim tas bija vienotās padomju tautas veidošanas, to sovietu, homo sovietikus veidošanas, un tagad ir tā kosmopolītiskā, kā lai saka, laiks iestājies, ja, kad ir atkal tādas vienotās tautas, integrētās tautas vienošana. Un, jo būtībā katrs svešzemnieks, kurš ienāk, viņš dezintegrē mūsu tautu. Tas ir, faktiski notiek dezintegrācijas process. Bet īstenībā mūsu tas spēks ir mūsu daudzveidībā. Un tāpēc es reiz varbūt tās tā sākšu ar to, kad nosaukšu, teiksim, kādas tautas mēs, sentautas, es viņus saucu sentautas, mūsu veido kopā, kas ir kopā Latvija. Un vispirms varbūt tās, ko nozīmē vārds Latvija?
Latvija. Visi ir dzirdējuši vārdu Latvija. Un tas ir cēlies no tā, kad mums ir, mūsu ciltsmāte ir Lata. Mūsu ciltsmāte, tas ir, nu, nieka. 14 tūkstoši gadus atpakaļ, jā, mēs zinām savu vēsturi. Un mūsu ciltsmāte ir Lata, un no turienes arī nāk mūsu nosaukums, mūsu tautas nosaukums. Un mēs, tieksim, laika gaitā, taisa tūkstošajos gados, mēs nedaudz sadalījāmies, atšķirīgi nedaudz kļuvām, un izveidojās tās mūsu sentautas. Un mūsu sentautas ir kurši, nākošie ir, es ņemšu no rietumu uz austrumu pusi, ja skatīšos, kurši, zemji, sēļi, vidi, obri un lati. Tas pamattautas. Tad iekšā ir mūsu kaimiņu tautas, kas ir mūsu asins radnieku tautas, kas arī ir lielā mērā mūsos ieplūduši iekšā. Tās ir, tie ir jatvingi, sudāvieši, jeb sūdāvieši, otrs nosaukums, prūši, protams, tad lamati. Tas ir, faktiski viņi ir kuršu tāds atzars, trīs tautas skalvi, lamati un un kāršuvieši. Tas ir tie paši būtībā kurši, ja? Pēc tam es pateikšu tu tās, kur kas atrodas, ja? Un tā kā šīs ir nostās pamattautas, un prūši ir vairāk, viņi ienāca vairāk tad, kad sākās Ziemeļkrusta kari, tad viņi atbēga. Nu, pirms jau Ziemeļkrusta kariem atbēga vidi uz šajieni, no turienes vārds ir vidu zeme, ja mēs nepareiz sakam vid zeme, ja? Vidu zeme. Un viņi atbēga uz Latviju, jau sen pasen, ja. Un tā kā arī obri, tie, kad nāca virsū balti, mūsu pelasgi, mūsu asins radinieki, rietumu balti dzīvoja tur, kur tagad ir Itālija, tā Apenīna pussala, umbri pārceļoja uz tur, kur tā Ģermānija, ja Vācija mēs tagad saucam. Un pēc tam Ziemeļkrusta karas tad pārnāca un obri, to, ko tagad tā ir malēnī, kas veido. Un tad vēl viena tauta, kas pie mums, mūsu asins radinieki, kas atceļoja, tie bija senie īstie venēcieši, ne tie, kas tagad saucās, bet veneti. Nu, viņas pārdevēja pa venediem tālāk, tad jūs ziniet, kad Ventspil kadreiz sauc par, nu, ventu, viņu tā bija apdzīvota, viņa pārcēlā uz turienu, un tad uz vendeni, kas ir cēsi tagad saucās. Tā kā tāda tauta arī vēl ienāca iekšā. Ir vēl citas mazākas, teiksim, grupas no tām tautām. Un visas šīs kopā, visi viņi ir, šie, ko es nosaucu, visi ir asins radinieki. Jā, es vēl nepateicu Galindi. Galindi pats pa sevi. Un viņas visas kopā, mēs veidojam, nu, asins radinieku sentautu kopu. Un Lata visām mums ir ciltsmāte, teiksim, ja mēs tā skatāmies, augšā tie atzarojās un sanāca kopā. Un tad man uzreiz jāpiesaka, ir tāda, visām tautām, nu, īstām, ir tas saucamais panteons, ja. Un arī mums Latvijiem, tas es arī izdalīju, teiksim, nu, aprakstīju, tagad es ceru, kad zintnieks publicēs tulītās, tas ir Latviju dievestība saucās, un mums ir, nu, protams, dievs, un tad ir piecas galvenās dievības, kas ir, es viņus nosaucu, visuma dievības. Un nu, tā ir Laima, Māra, Dēkla, Kārta un Vija. Un tā Vija ir tā Vija, kas savīja, tā ir tā, kas savīja Latus visus kopā un radās nosaukums Latvija. Latvija, ja? Nu, tā ir tas nosaukums savīja kopā. Un tagad tā īsumā, lai daudz neaizņemt jums laika, teiksim, bet tātad, kur kas atradās? Kurši, kur dzīvoja, jeb kūri otrs nosaukums? Tātad, jūs ziniet, kur ir šodienas Kurzeme. Tā nav taisnība, īstā Kurzeme visas niedzās iekšā pilsāts, kur bija Palanka, jeb Palanga vēlāk pārdēvēja. Tā bija tāda kuršu senvalsts Megabe. Tālāk, tur, kur ir Klaipēda, tur ir bija kuršu senvalsts pilsāts, un tālāk jau nāca, jau dzīvoja skalvi un tie lamati un kuršeni, un tad prūši, un tad atkal ar pārtraukumu atkal bija kurši, ja teiksim, jūs ziniet, kur ir Rucava,
Es varu pateikt, ka Rucava ir divas Rucavas. Otra Rucava ir šobrīd Polijā, aiz Gdaņskas, tālāk tur jūras krastā ir otra Rucava. Tur arī tālāk kurši dzīvoja. Un tātad šīs te kuršu zemes ir līdz pat Kauģai, mēs varam teikt apmēram. Un viņi arī uz šobrīd, tie lietuvieši, kas ir no šīm te, no Megaves vai no pilsētas, viņi saka, mēs esam kurši. Mēs neesam lietuvieši, mēs esam kurši. Viņi sev uzskata par kuršiem. Un otrs ir tā, kurši tālāk apdzīvoja visas to Monzundas arhipelāga, kur tagad Igaunijai, kas pieder. Un tad visu piekrasti un līdz pat kuršu galam, viņš jau šobrīd saucās kuršu gals, tas ir starp Narvu un Pēterburgu. Ir pussala, tāda pussaliņa, kura vēl šobrīd kartēs, šodienas kartēs ir kuršu gals, krieviski arī tā saucās, pārtulkots vienkārši. Tā kā tās bija tās kuršu apdzīvotās zemes, tālāk nāk zemji, kuriem ir, mēs esam palikuši tāds, zemji pavisam ir apgraizīti, ja? Zemji, kas dzīvoja galā. Jā, es nepateicu to, ka mums tā divi lielākie nosaukumi ir, vai nu gali, vai zeme. Nu, tas ir viens, vēl dažkārt lieto stūri. Tu vari teikt zemju gals vai zemju zeme. Tu vari teikt kuršu gals, jeb kuršu zeme. Latu gals, jeb latu zeme. Teiksim, tad mums divi vārdi. Tas nozīmē vienu un to pašu. Tā kā zemji mums ir sākās uz šobrīd pēdējais tas areāls, te, kur mēs do tā brīdi atrodamies. Te, pie Ogres ir Ķentes pilskalns, kas bija zemju pilskalns, te pāri Daugavai. Nu, mums te, mēs atrodamies pāris kilometrus attālumā no Daugmales pilskalna. Nu, tad savu laiku zemji vēl dzīvoja līdz pat Svētas upei. Un zemji uz dienvidu pusi, tātad es tagad teikšu aiz šodienas Latvijas robežām, tie, kas šobrīd viņi saucās žemaiši. Viņi paši gan sev zemji sauc žiemji, tur uz vietas, tur ir tāds žiemju muzejs, piemēram. Nevis žemaiši muzejs, žiemju muzejs. Un tie paši zemji mūsu. Mēs esam viena sentauta tā ir. Tā, kas dzīvo Latvijas pusē, un tā, tagad ir... Lietuvas pusē. Nu, ja Lietuvas pusē tikai, nu, valoda ir pamainījusies, vai ne? Un līdz ar to ļoti liela senvalsts bija Upīte, tas ir, kur šobrīd ir Paņevežis, kur ir Jonišķis, bija Sidrabene, Šauļai, kur bija Saule. Un tā viņi sniedzās, tā zemju zeme sniedzās līdz pat Jatvingijai, Jatvingu zemē, kas saucās tagad Marienpole. Marienpolē Lietuvā runā savādākā valodā nekā lietuvieši pārējā teritorijā. Ja. Tālāk, zemju valoda arī bija, nu jāsaka, visskanīgākā valoda no visām Latviju senvalodām. Viņiem nekad nebija divi līdzskaņi kopā, nu tā kā divi līdzskaņi. Vienmēr bija patskaņas pa vidu. Piemēram, birs, birizis, ja, vai zirgs, zirigis. Nu, jā, ir, viņi bija skanīgāk, plūstošāk, melodiskāk, tā kā mēs tagad runājam, ja, tā ir tāda jau, nu, kā lai saka, rupjāka valoda, tā bija smalkāka valoda, skanīgāk, plūstošāka, jo mēs kādreiz runājam, nu, tā kā dainas ir rakstītas, runājam dzejiski tā vairāk. Ar šādu te mazāk attīstītu valodu mēs sliktāk runājam, kā saka, sliktākā valodā. Un tad nākošais ir sēļi. Sēļi ir visvairāk apdalīti, ja? Un tad visi zina, nu visi nezina, es speciāli pat izdalīju kādreiz un cīnījos par sēlī, par sēlīs atgūšanu, par sēlīs vārda atdzīvināšanu, sēļu tautas atdzīvināšanu, sēļu valodas atdzīvināšanu. Un sēlī iedalās uz šobrīd trīs daļās. Trīs ir tā ziemeļa sēlī, ko varam teikt, tā saucās Lātava. Tas ir pašnosaukums, tas nav mans izgudrots. Tas ir sākot no Ērgļiem līdz Adulienai, nu, tad gandrīz līdz Gulbenai, un tad, kā lai saka, līdz Daugavai, ja, un līdz Krustpils, līdz Līvāniem apmēram. Krustpils ir tik ļoti sarežģīti, un Krustpils tautas tērpi ir tik skaisti, ja, un dažādi, jo tie nav latu, tie ir sēļu. Tātad šī milzīgā ziemeļa sēlī, kas saucās Lātava,
tad tā sēlīja, ko mēs zinām, nu, kas ir ap ilūksti un ko visi zina, ja, viesīti un līdz pat robežai. Aknīsti. Līdz robežai skrudaliena, teiksim, kur skrudalienas paugurainis, un tad sākās dienvidu sēlija, tur Nalsene un tur vesela rinda sēļu senvalsts. To, ko jūs ziniet, Augštaitija, ja, kas tagad saucās Augštaitija, tā bija sēlija. Un Rokiškis jūs varat pat atrast sēļu ielu, un viņi starp citu vienu no aktīvākiem bija sēļu valodas un tādas sēļu kultūras izplatītājiem starp citu. Tur Lietuvā otrā pusē. Ja. Un tā kā tā sēlīs daļa ir zaudēta, un to zaudēja divām ordām sadalot sēļus. Divas, kā lai saka, varmācīgas ordas, tā bija, viena bija no dienvidu puses nāca Mindauga vadībā, tā bija saucamā Latīņu orda, kuru pārdēvēja par Lietuvas lielkņazisti, tur par Lietuvas kunigaiti, ja. Tā nebija nekāda lietuviešu kunigaitis, ja. Tā bija Latīņu orda, un mums bija Ģermāņu orda okupējusi, un tad tā Latīņu orda, Ģermāņu orda, tad tas slavenais līgums, kur viņi pārdala sēliju. Ne tikai sēliju, viņi arī Zemgali pārdalīja, un arī daļēji kuršiem nost. Kaut gan tur vairāk jau Ģermāņiem. Tas ir par sēliju. Tālāk nākošais ir par Viduzemi. Viduzemi tas ir ap Gauju, tas saucamais Gaujas līdz pat Valmierai. Nu, Beverīna, Valmiera jau ir pie Tālavas. Tas ir Latu zeme. Lati. Tātad Viduzeme, Vidu, kur Vidi ir dzīvoja, atnāca jau ļoti, kā mūsdienās saka, high tech, ja, jo Vidu. Viņi dzīvoja tur, kur ir Vistulas, ja Bislas lejestece, un tur, kur ir Gdaņska, Danciga, ko pirmo ģermāņu iekaroja. Nu, pasludināja pa savu zemi tur un tablīdzīgs tur. Un viņi bija ļoti augsti tādā ziņā vairāk attīstīti kā ostās un dažādās. Kaut gan arī šeit es varu stāstīt par mūsu tām kara ostām arī. Un tad šie te vidi ļoti augsti, un teiksim, nu tas vidu, tas mūsdienās, jā, high tech, jā, tas līmenis atšķirās arī, teiksim, tagad, teiksim, kā Siguldā, Cēsīs ir ļoti daudz tādā virzienā, tāda intelektuāļa, jā. Un nākošā tauta, tātad, ja mēs ejam uz priekšu, Lati, no kas saglabāja. Viņi saglabāja mūsu cilsmātes nosaukumu Lati, ja? Un Lati ir, mēs saucam Latgaļi, nu, Latu galā, kas dzīvo. Latu gals. Latu zeme. Latu zeme tā ir. Loti gola, nu, es... Lodgola. Jā, nu, saliek Latgola, kopā. Lot, nu, kas tu esi? Tu saki, es esmu Latgaliec. Nu, kas tas tāds ir? Nu, tu pieliec klāt zemi, nu, tad saki, es esmu Latzemiec, ja? Bet tu esi Lats, nu, Lati tie ir, ja. Un viņi iznāca, tas ir vēsturiski, ja, tad viņi sadalījušies Tālavā un tā, kas ir šobrīd saucam Latgale. Bet senā Latgale, Lati ir visplašākā tā mūsu sentauta, jo tie, kas tālākais robežs šobrīd ir, kas saucās, viņi toreiz, nu, mēs tagad varbūt viņi saucam Pleskavas Lati, ja. Viņi, tad, kad viņi iekaroja, tas bija jau vikingu laupītāju bandas, kad nāca un iekaroja, ja tās zemes okupēja, tad viņas pēc krīvu vārda pa krivičiem sāka saukt. Un tā, tie Lati dzīvoja līdz pat Valdai Augstienē, uz dienvidu pusi sākās Sinda, ko tagad sauc pa Dņepru, un uz mūsu pusi Daugava. Un Duna, tas ir no vikinga iedotais vārds, tāpēc ir Ziemeļ Dvina, un šitā ir Rietuma Dvina viņiem, no Duna. Un kāpēc par to Valdai Augstienes saka, tā ir tā robežšķirtne, kur Galindi uz dienvidu pusi dzīvoja. Arī mūsu asins radinieki, ja? Galindi tauti uz to pusi Lati. Un tā Lati dzīvoja līdz pat Ladas, jeb Laimas, savādāk mēs arī sakam, līdz Ladas ezeram. Ladogas tagad saucās ezers. Tā kā šī bija milzu zeme teritorija, viņi radās tad, kad Tauras iemiesotā ienāca. Ja? Līdz tam bija zeme. Un tā kā viņi dzīvoja milzu, tā teritorija bija, zeme bija milzīga, un palicies ir tāds mazs gabaliņš. Un vispār no tas, kas ir šobrīd Latvijai, ja, tas, mēs esam tāds mazs izgriezums palicies no tās senās Latvijas, kas bija tā senā Latvija.
Un tagad katrā vēl plus pa tiem izloksnēm, izloksnēm tās ir valodas. Tā ir kuršu valoda, latu valoda, zemju valoda. Tie nav nekādi dialekti. Ja? Un tad iekšā tur bija, man ir tāda karte, teiksim, latu galā, kādas tur ir izloksnes. Teiksim, Varakļānu prusē runā pilnīgi savādāk, Līksnā savādāk runā tur, un tā visa latiem iekšējā daudzveidība ir milzīga. Un te nav vairs cīņas, es uzskatu, nevis to, kad vajag saglabāt latu valodu, ja? Nu visi pieraduši teikt latgaliešu valodu, ja? Latu valodu, un arī tās nedrīkst aizlaist nebūtībā tās izloksnes, tās, kas ir uz vietas. To var tikai vietējās skolās, tanīs, kas tur ir, teiksim, var uzturēt dzīvi tās lietas, jo daudzveidīgāk mēs esam iekšēji, ja, jo mēs esam bagātāki. Pirms mēs dodamies tālāk, mazai atkāpītai, vārds Latvija. Pasaulē daudz, kur tiek locīts pilnīgi svešos vārdos. Letland, Latvija, Letonija. Kā tas ietekmē mūsu tautas likteni? Un vispār, tas ietekmē apziņu. Vai tas ir apzināti darīts? Jā, apzināti. Nu, var teikt, cik apzināti, cik neapzināti, jo pēc saliešu, tas ir ap 800. Gadu, mūsu ēra 800. Gadu, saliešu tiesībām, tad anglosakši tās zemes, kuras iekaroja, ja, tās viņi sauca par to zemnieku, zeme visur tika atņemta. Nu, tā kā arī tagad, 1998. Gadā mums atņēma zemi, ja, ieviešot nekustamā īpašuma nodokli uz zemi. Viņi atņēma jau 800. Gadā, ja, un tad tos bezzemniekus, kuriem ir atļauts tagad nomāt to zemi, nu, tik maksā nekustamā īpašuma nodokli. Tos sauca, anglosakši sauca par letiem. Tur, Rietuma Eiropā, viņi vēl šeit nebija iekaroja. 800. Gadā mēs vēl brīvu tautu bijām. Ja? Viņi jau sauca par, un tos, tur, kur burgundieši iekaroja, tur viņi sauca par litiem. Tad liti un leti. Un tad šeit, ka viņi iekaroja šīs uz šo pusi, jau nāca uz austrumu pusi, iekaroja mūsu zemes, visi bija kļuva par letiem. Visi, Letlanda. Un Letlanda, jo nu, zemes vairs nav mūsu tautai pieder. Viņiem pieder, okupantiem, okupācijai pieder. Okupācijas varai pieder. Nu, tieši tāpat kā tagad. Ja? Mums vairs nav zemes, mums ir atņemta zeme. Viņi pieder iekšējai okupācijas varai. Un tā radās tie, nosaukumi nāk no turienes, no, es tā rādu ar roku, jo uz to pusi rietumu. Tur ir Beļģija, Beļģija, jā, tur Beļģija, tagad, kur ir Beļģija, Nīderlanda un tā, vai ne. Uz, no tās puses tur bija leti, tur bija liti. Pēc tam arī veidojās valodas, cik interesanti. Un Līvland, liti, un Līvland ir pavisam cits kaut kas. Līvland ir no līviem, ja, kas ir absolūti no citas cilvēku sugas cilvēki. Teiksim, viņi no dzeltenās cilvēku sugas vispār. Viņi ir uroloīdi, citas rases pārstāvi. Un viņus izmantoja mūsu zemē, viņus izmantoja vīkingi, tie bandīti. Izmantoja kā apsardzes vienības. Nu, tā kā tagad Līvi ir tas pats, kas lībieši? Jā, tas ir, jā, viņi paši sev sauc par līviem, un, jo līvo randa, un tāpēc es, viņi tā grib, viņi paši sev sauc, tā kā tas ir latviskots lībieši, tas nebūtu pareizi, vajag tā kā viņi sevi sauc. Skaidrs. Tagad pie tā, ka mēs esam bagā... Tad es tikai pabeigšu pie tās, līdz ar to šeit ir tā robeža, ja, kad šie līvi ierodās tikai tad, kad ierodās vikingi, ja? Vikingi mēs viņus saucam. Viņa nāk kopā ar viņiem? Viņus izmantoja, arī sāmus izmantoja uzcelt cietoksni, pirmo teiksim, Daugavgrīvā uzcelt. Daugavgrīva ir tanī virzienā. Viņi uzcelt tur pirmo cietoksni, apsardzes vienību klāt. Tieši to pašu viņi darīja tur, kur ir stārāja, tas ir vecā Ladoga stārāja, tagad saucās Ladoga, tur, kur ir Novgoroda, un arī viņi izmantoja šos vai nu sāmus, vai šeit mums līvus izmantoja, tā viņi ienāca pie mums. Man tagad ir asociācija nāk uzreiz ar NATO kontingentu. Tur ir tā vara, un tad viņi liek tās bāzes attiecīgi un sauc to par NATO bāzēm. Jā, bet viņi, kad lika savas bāzes, viņi neizmantoja vietējos iedzīvotājus, jo vietējiem iedzīvotājiem nevarēja viņu uzticēties, un tāpēc tie, vienmēr tiek ievests svešzemju karaspēks.
Jo, nu, tur mēs daudz varam skatīties svešzemju karaspēks, pat Ziemeļamerikā, kad bija neatkarības karš, Hesenes, algoja Hesenes no Vācijas, algoja karavīrus, algotņus, kas cīnījās tur, ja, pret tiem, kas par neatkarību cīnījās. Vienmēr cenšas izmantot algotņus. Un, teiksim, latviešu strēlniekus arī izmantoja kā algotņus, vampīri, tie sarkanie bolševiki, tie asiņainie, kad viņi iekaroja, okupēja to, ko sauc par Rosiju. Ja? Arī algotņi viņi bija, latviešu strēlnieki bija tādā algotņi. Tādā viņas arī sāka saukt par sarkanajiem strēlniekiem. Nu, ja? To viņas tagad sāka saukt, toreiz nezināja tādu vārdu. Bija sarkanais terors, ja? Bet... Labi, neiesim tik dzīvi šajā aspektā. Atgriežoties mazliet atpakaļ pie Latvijas, kultūras daudzveidība ir tā mūsu lielākā bagātība. Jūs esat viens no tiem, kas savulaik izstrādāja reģionālo reformu, cik tie novadi bija, un kā jūs vērtējat to, ko viņi šo 30 gadu laikā, nu būtībā pēdējo 2-3 gadu laikā veiktā jaunā reforma, ir nostrādājis par sliktu, un kā ilgtermiņā tas var tieši iznīcināt to, ko jūs sakat, vajag saglabāt. Tas taču ir tik apzināti izdarīts, jo jūs savulaik arī rakstījāt grāmatās par to, cik svarīgi ir saglabāt to kultūru tais vietās, tas pašas skolas, to viņu dzīvesziņu, apziņu, domāšanas veidu. Jo tad, kad sākās tā reforma slavena attīstībai par Toms Plešs un Pūcu, un kas tur tik nebija mums augšgalā, Tad viņi vispār negribēja dzirdēt par to. Viņi vispār negribēja dzirdēt. Viņiem vajadzēja sadalīt skaldi un valdi atkal. Jā. Jūs bijāt tas, kas pamatoja to toreiz, kādēļ ir jābūt konkrēti šeit tādai tautai, šeit tādai, kādēļ nedrīkst apvienot, kādēļ nedrīkst šķelt. Un viņi paņem visu to dara. Viņi saņēma, sāksim no viņiem, ja. To tā naivi izrunājās, toreiz ministrs bija Gerhards, un kad viņi saņēmuši ir, kā saka, nu, tā kā bezmaz pavēli, ja, kad ir Latvija jāsadala. Nu, tas, to es sauc par tādu kolonizatorisko sadali. Un līdzīgi, tā kā bija Vācu okupācija, pirmā pasaules kara laikā, kad bija Vācu okupācija Kurzemē, tad viņi arī tāpat tās sadalīja. Ja? Nu, okupanti vienmēr, un kolonizatori, kad Āfrikā ir tā, ka nu, viena tauta ir četrās šobrīd valstīs, viena un tā pati tauta sadalīta. Ja? Nu, mums arī, tā kā es saku, sēļus sadalīja, ja? Teiksim, zemjas sadalīja. Un tas, protams, viņa mērķis bija, kā saka, likvidēt šīs te iekšējās kultūras saites, likvidēt šīs te tūkstošgadīgās tradīcijas saites, savas arī sociālās saites likvidēt un sagraizīt. Un tad, kad es arī izveidoju to administratīvu teritoriālās reformas komisiju, kurš gads tas ir? 1991. Gads. Un es izveidoju to komisiju, man bija komisijā 10 cilvēki, un es faktiski liku lietā to, ko es esmu izstrādājis iepriekšējā gadā, iepriekšējos gados, ekspedīcijās, braukājot, tā kā tu teici, es esmu bijis visās Latvijas apdzīvotās vietās, nevien bijis, bet nu, viņas vajadzēja uzzīmēt, vajadzēja, kā saka, aprakstīt līdz 25 iedzīvotājiem. Līdz 25 iedzīvotājiem. Plus visas... apmēram bijušos, pat tur, kur vairs nav bijušie mūžu centri un esošie mūžu centri, jo man vajadzēja saprast, kāpēc viņi tur ir bijuši. Un tad es nonācu pie tās objektīvās situācijas, kā Latvija faktiski nevis iedalās, ja? Tas vārds ir viens, tas atslēgas vārds – iedalīt vai veidojas. Un es atradu, kā viņas ir veidojušās, kā viņas ir vēsturiski veidojušās. Un tā es nonācu pie tiem vēsturiskiem novadiem, kuriem ir objektīvs pamats pat gadu simtos, ja kāpēc viņš tur ir izveidojies. Varbūt ir dažs labs tāds jauns novads, kas radās, tie jau kur sociumi. Bet katram tam novadam apakšā man tur ir tā kritērija, vesela rinda to kritērija. Pēc kultūra kuri... vēsturiskais mantojums viņu? Tas nav, jā, bet viņš ir esošs. Esošs, bet uz bāzes, kas ir veidojies. Jā, kas ir veidojies. Viņam ir pamats. Jā, man nepatīk tas vārds vienkārši mantojums, jā, jo tā ir esoša situācija, tas ir, jā, tas nav kaut kas tāds. Nu, āre, mēs te kaut ko. Tā ir mūsu dzīve īstenībā. Tā ir mūsu dzīve. Piesam mēs paši. Jā, tas mūsu, jā, mēs iekšā esam tur dzīvojam, jā. Un tad es nonācu pie tām objektīvām. Daži vieta bija tā, kad...
Man tādi galvenie kritēriji, ko es skatījos, protams, senvalstis. Visu Latviju es meklēju, skatījos, pētīju, kādās senvalstīs iedalījusies Latviju tur. Kādas ir, teiksim, tur Bandava, ja, tur Ventava, tur tālāk, teiksim, Duvzare un ar vienu sakot, visu valsti. Atdūros uz to, kad vēsturnieki nav pastrādājuši, ja, ka nu, nav sadalīts īsti, nu, nav, man atkal ir, bija jāstrādā pie šīs tēmas arī. Bet, nu, izmantojot to visu, cik vien varēja kaut ko atrast un no vēsturiskiem datiem, jo tas viens tāds pamats, jo ja tur izveidojās senvalsts bijusi, teiksim, Kokneses senvalsts, tad bija kaut kāds pamats tur, ka viņa tur izveidojās. Tad nākošais, protams, sentauta, vai tie ir kurši, vai tie ir zemji, vai tie ir vidi, vai tie ir lati, protams, pamatā. Tad ārkārtīgi vērtīgi bija, es gāju cauri tautu tērps, tā kā mūsu tautu tērps un tādas tautas paražas. Un, teiksim, lielvārdus novadu, ja, principā viņam robežas man noteica, galvenokārt man bija grūti noteikt pēc tautu tērpiem. Un tad krasi mainās tā robeža, kur tādus tautas tērpus vairs nelietoja. Ja? Nu, tad dažādas tās vēsturiskā iedalījumi, kas ir, nu, varbūt vardarbīgi pat radušies, bet nu, viņi ir atstājuši atspaidu, teiksim, nu, piemēram, kā lati runā smiltenē, ja? Un kā lati runā, teiksim, Rēzeknē. Ir atšķirība, ja? Bet tā ir tik sentauta viena, ja? Bet ienesis vēsturi savas atšķirības, tā vēsturiska attīstība. Un arī Malēnijā, teiksim, kāds vēl kaut kur pielieto tās paražas, teiksim, un Malēnija burtiski dalās, un šobrīd Malēnija ir viena no zemēm. Es nosaucu visas zemes, ja, tad Malēnija, mums ir 9 zemes, ja. Un Malēnijā tie, kas ir ap Alūksni, no Gaujienas, Veclaicene, nu, Laicenes abas, ja, Veclaicene, Romeškalns, kur ir ziemeri, runā, teiksim, ir, viņiem tā malēniešu valoda vēl tā saglabājusies, tāda sal, nu, man viņi ļoti patīk, es, kad aizbrauc pie viņiem klausīties malēniešu valodu. Un otrā pusē, teiksim, tur, kur ir Balvi, tanī pusē līdz pat Kārsavai, teiksim, ir jau viņa latu valodā pārgājusi. Tas, kas šobrīd ir, ka runā, nu, kā jūs sakiet, latgaliski, ja? Tā kā tā Malēnija ir tādā burtiski, nu, un otrā pusē es biju, mēs bijām aizbraukuši, kad vēl varēja, tas bija iespējams, Augstpils, jeb Augst, viņi tagad pārdevējuši Ruskī par Višgorodu, un tur ir divi lieli centri, tur, kur ir Abrene, jeb pie Tālavas, kas bija zeme, latu valodā pie Tālava, ja, pie Tālavas, un otrs ir Sarkaņi, tagad viņi saucās Krasnogorodka. Un divi tādi lieli, milzīgi kompleksi tur senie, es domāju, Pilskalns tur un Vaļņiem un fantastiski tur. Tās zemes ir, nu, tās mums ir tās tuvākās atņemtās zemes. Vienmēr visi atcerās Abreni, bet Sarkaņus aizmirst, ja. Nu, Abreni, kad atdeva, tas vispār bija valsts noliegums. Par to mēs mazliet vēlāk jā, parunāsim. Labi, par to, bet jā, no es saku, un tā ir tie pamats, ja, teiksim, varbūt kaut ko es vēl tādu nenosaucu kritēriju, ja, pēc kuriem es visu Latviju skatījos, kā viņi ir veidojusies. Un tā viņu veidot, kā vajag taisa objektīvajās vienībās. Jā, klasisks piemērs ir Prūši. Prūši, tā, kad bruka virsū, tas Teitoņa ordenis, jau zobe, viņiem jau zobeņu brāļi, bet pamatā Teitoņa ordenis viņš sit ārā. Tad viņi pārcēlās no, ir tāda vārme, viņiem tāda senvalsts viena Prūšiem. Un tur galvenā lielākā ostas pilsēta ir Balga. Un tad no tās Balgas tie Prūši pārcēlās uz to, ko mēs tagad saucam Viduzemē, ja? Tas ir pie Balgas. Pie Balgas. Un tur tāda maza upīte, nu, kas zina, kur ir Griškas kroks, kur ir Pilsdrupas, ja? Tāda maza upīte, tā Balga saucās tā upīte maziņā. Un viņi apmetās pie Balgas, un tā radās pie Baldzēni. Un viņi Prūši, nu, tas ir visklasiskākais piemērs, nu, tai daudzveidībai. Viņiem ir savādāka domāšana, viņi ir savādāki meisteri, amatnieki. Viņiem, man ļoti viegli bija kartēt piebalgu pēc tam saucamām mājām lāču pakaļām, tie nošķeltie jumti. Jā, un es tikai braucu, sētā iekšā, es piebalgā esmu, nu, vairākas simts, pat
pagalmus pat uzmērījis. Toreiz vajadzēja uzmērīt, un toreiz arī atklāja to Vēveru ciemu, starp citu, no kurienes ir Avens. Ja? Un es ar brāli runāju, ne ar to, kas tagad ir tas supermiljardieris. Jā. Viņš no Vēveru ciemu ir. Un brālis bija, un arī to uzmērīja to, un tad pēc tam arī nu, dabūjām cauri, ka viņi atzina par tādu pilsētbūvniecisku arhitektūras pieminekli to. Tā kā viens piemērs, kur klasiski var nodalīt, nu, pilnīgi tik krasas robežas var novilkt, teiksim, bet pamatā visiem nu, man iznāca 119 novada, ja, visiem ir objektīvs pamats, kāpēc viņš tur ir. Viņš nav sagrābstīts, nav iedalīts, sadalīts. Un tad, kad nāca tā nākošā reforma 2009. Gadā, jo es jau biju likvidējis rajonus kā tādus. Ja? Un, jo tas vispār ir, kā saka, izgudrojums. Tie ir no apriņķiem, Ujezda un to cara laikā Ujezdos sadalīja. Nu, tad pēc tam apriņķis pārdēvēja komunisti par rajonu, franču valodā. Rajoni bija. Un viņi, ko izdarīja 2009. Gadā, es alīdzināju, viņi paņēma manu to veidojumu, kā saka, viņi veidojasies, un iedalīja, un sāka veidot milzīgus tos novadus. Nu, piemēram, laikam tas bija Limbažu novads, zini, tā kā Piotrs pirmais cirta logu uz Eiropu, viņam vajag jūras robežu, tur kaut ko pievienoja klāt. Uzpampa milzīgs Talsu novaca, aprīvot blakus esošos, ja, to pašu gudenieku, piemēram, kas ir gudenieki, pēc manām domām, ir jatvingi. Es atvainojos, gudenieki ir tāda pagude viena no senprūšu valstīm. Un tie ir ienākuši, tad, kad nāca Ziemeļkrusta karš iekšā, un tie gudenieki, viņi ir ļoti stingri cilvēki, viņi teica, mēs nevienam zviedram, nevienam dānim savu zemi neatdosim, te neviena cūkferma neiekārtos mūsu zemē kaut kāds no turienes svešzemnieks no Dānijas vai kaut kurienes. Un teiksim, viņiem ir otrs vēl viens pagasts, kas ir pievienots klāts, tas ir Basu, ja? Manuprāt, man, teiksim, tā doma, ka tas ir no jatvingiem, ka tie ir arī savādāki cilvēki. Tā kā mūsu tā daudzveidība ir milzīga, un viņi sāka, viņiem tā domāšana, viņi bija zaudējuši, bija to nomenklatūras vidējo slāni, ja, un sāka veidot atkal tos lielos rajonus, ko viņi izdarīja. Un tagad, kad iznāca šis te pēdējā viņu tā reforma, tā saucamā reforma, tā jau nav reforma, tā ir kolonizācija vienkārši. Bija tāds mans raksts, nāves plīvurs nolaižas par Latviju, tā es viņu novērtēju. Šī jaunā reforma ir nāves plīvurs nolaižas par Latviju. Tas ir nāve Latviju tautai. Jo līdz ar to tiek likvidēts nu, mūsu zemes, mūsu tā visa apdzīvotība, viss tiek likvidēts. Tie mūsu novadi, patiesie, objektīvi eksistējušie novadi ir likvidējami. Un tas ir mērķtiecīgi. Tas ir viņu, tā ir tā viņu gudrība, kā mūs salaust, kā mūs pataisīt par vergiem. Jūs runāt par Piebaldzēniem, man uzreiz nāk asociācijā, pēdējā ziņas bija, ka Piebalgā ļoti vietie iedzīvotāji cīnās par savas vidusskolas saglabāšanu, un viņiem pašlaik ir tas virsraksts avīžu līmenī, ka viņiem piedāvā 1 miljonu, vai nu tad nu, saglabājiet savu skolu, ja? Redz, ka cilvēki cīnās. Man atkal jautājums ir no tā, vai latviešu tautas ir bijušas spējīgas, nu tāds karojošas, kādēļ nav tik liela aktivitāte no viņa puses bijis, lai tomēr stāvētu par savu zemi, par savu novadu un spurotos pretī. Kādēļ tik vienkārši tas iet, jo cilvēki jau mājās burpstu un tā kā nepatīk, un, bet ko tad darīs, nu tad laikam tā vajag. Un kādēļ tas? Tāpēc, kad zem jēdzienu, es to tagad ņemšu kā jēdzienu latvieši, ja? Es viņu esmu iedalījis latvieši, man nav vienkārši latvieši, ja? Ir latvi, latvis, latvi, ir latvieši, tie ir tādi negatīvi selekcionētie latvieši. Nu, latvis ir tā, kas iet taisni muguru. Tie latvieši ir tie ieši klāt nāk. Tie redziet tādu, nu, līk, tāds saliekušies, ja? Jo viņam ir jāpielien, viņam ir... Viņš ir, nav ar taisnu muguru ejošs, ja? Viņam ir
gešefti jātaisa jau, ja. Tad ir jaunlatvieši, pa ko es esmu teicis, ja. Tātad tas ir no rezultātā, kas ir veidojušies Vācu baroni pirmās nakts tiesībās, nu, 1860. Gadā, nu, caurmērā plus mīnus, kā kurā vietā dzimbūšana atcēla, tad tas process beidzās. Tad ir latvaki, mums ir daudz latvaki, tas ir jaukteņi. Un jaukteņi ir, tātad varbūt jaukteņi starp cilvēku sugām, starp rasēm, starp tautām. Varbūt jaukteņi. Un tu nekad jauktenim, tas nav nekas slikts, ja? Tas ir tikai, nu, kaut kādā varbūt briesma brīdī, teiksim, sākās kaut kāda ir briesma situācija, vai viņš tupēs krūmos, vai viņš savu tēvzemi aizstāvēs. Tad parādīsies, nu, kurā pusē viņam sirds ir, ja? Starp citu sirdsapziņa ir tikai balto cilvēku sugai. Citām sugām nav cilvēku sugām. Rasēm arī. Un tā kā, un tad ir latvīci, un tad ir latvieni. Tāds ir mans tas iedalījums. Un no tiem jaunlatviešiem, es zinu, jā, ka tagad pat viena partija veido jaunlatvieši, lai viņi veidoja, ja tad viņi ir, nevienmēr tas ir negatīvas, nu, kā saka, sliktas sekas no tā tur, jo tas jau ir paaudzēm, jau, kad tas bijis garam. Bet tas, tur ir tas cēlonis, kad ir, no kurienes ir nākuši tie, tādi, nu tos jāsauc patiešām par latviešiem, nevis latviem, kā tur Rudzutaks, Stučka, kā Eihe, Eidemanis, Jakobs, Peters, nu tas laikam nebija latviets īstenībā, Fabricius, ja, nu kas ir piedalījušies vai veidojuši pat masas slepkavības, un tie nav Latvija, to Latvija nekad nevar izdarīt, jo viņi dzīvo pēc tikumības. Nu, es esmu uzrakstījis. Viņiem ir sirdsapziņa. Viņiem ir tēvzemes mīlestība, ko svešvārdā sauc patriotisms, un tēvzemes mīlestība ir tikai tad, kad, jo tauta mēs esam, nu, ģenētisks kopums. Mēs esam asins radinieki ģenētisks kopums. Un ja tev ir svešas asinis klāt, ja, tu varbūt esi ģeniāls, varbūt tas kaut kas tāds, ja, bet, nu, tev nebūs šīs te tevzemes tās te sauciens, jo tauta bez zemes neeksistē, nepastāv. Nu, teiksim, Sindijā viņiem pat nosaukumā, pat iekšā ir, ja tu saki tauta, to viņi saprot arī zemi kopā, ar ko viņi dzīvo, jo tauta bez zemes nevar būt. Dodoties tālāk, es pajautāšu jums vienu ļoti svarīgu, jo projām neatbildētu jautājumu, bet pirms tam vēl viens tāds tautā, nu jau folklorizējies jēdziens, varētu tā teikt. Kā, varbūt jūs esat papētījis, zinat, kur tā sāls, kur tā sakne. Kādēļ čangaļi ļoti cīnās pret čivļiem, un kas tad īsti ir čangalis, un kas tad ir čivļs? Nav, tas ir žargons vienkārši. Tas ir... Jo Latgolāvi bieži zinu, jā. Vai tie čivuļi, tie jau vispār nav nekādi tur. Nē, nu, un pretēji. Jā. Jāsaka, kur tas varēja rasties? Kas tas tāds ir? Tas ir radies, kā saka, žargons, un tas ir... Es nepateikšu, rieksim, to etimoloģiju, to pašu vārdu, jā, es to neesmu pētījis, jā. Bet tas, ka viņi redz dzīvoja, Lati dzīvoja tomēr tā saurupāk, nostāk, jā. Viņi bija zem Inflantijas, jā, zem Poļu, Šļahtiču, un tātad Latīņu ordas viņi bija apakšā, jā. Un tur Latīņu ordas, kā saka, cilvēki tur diktēja savādāk, un tie, kas ir tie čivļi, ja, tie bija zem ģermāņu ordas, un tur tas pretnostatījums vieni bija, radās tā domāšana, nu, kā saka, ģermāņiem vairāk, un tiem, kā tiem Latīņu, tas ir jezuītu, un, ja tur, galvenais ar laiku sākumā bija dominikāņi, tad, un franciskāņi ordeņi, tad, varbūt, un tad Jānis Jezuīti, un tad tas, tie bija tas Latīņu ordes balsts. Es saku, viņi to pusi balstīja, to Latu galvas pusi. Labi, atstāsim šo šis pretnostatījums izstarp divās ordās, ordu okupētās zemēs dzīvojot, radās tas pretnostatījums. Uh-huh. Tas ir ļoti strikti, tā orda ir, viņi savā starpā, nu kā visi šitie plēsoņas, viņi sāk, tā kā viņi iekaro, tad viņi sāk pārdalīt, sāk plēsties, gabalu noķert, viens otram nogriezt, tā kaut kāda. Nu, tas ir tas pretnostatījums. No... Runājot par gabaliem, jūs bijāt viens no tiem, kas ļoti aktīvi iestājās par abrenes neatdošanu. Jūs gājāt uz satversmes tiesu, un cik es dzirdēju radio intervijā,
un iesniedzāt arī 2 centimetru, kā jūs paši sakat, biezumā pamatojumu, kādēļ abrini nedrīkst atdot, kādēļ tā ir Latvijas teritorija, un varējāt pamatot gadsimtos to visu. Kas notika? Kādēļ viņu atdeva? Vienošanās. Ar ko vienošanās? Vienošanās starp administrācijas pārstāvjiem. Es viņu visu kopumā sauc to visu par administrāciju, ja? Jo viņi nav pašnoteicēji. Tāda bijusi vienošanās starp Rosiju un tātad rietumu pusi. Un bija pat tāda situācija, kad jūs variet atrast, ja, kādam vai daudziem mājās ir tāda karte. Man zvanīja no Jāņasētas, tad viņi izdeva Latvijas karti, ja, un viņiem ir, un es, viņi ko darīja prasmā, ko darīt ar abreni, ja. Es saku, nē, abreni piezīmējiet pie Latvijas klāt abreni un ievelciet kaut vai šķērsvītrām, ja, teiksim, ka tā ir okupētā zeme. Un tāda karte pēc manas pavēles arī ir, daudziem mājās droši vien vēl ir tā karta. Un tad, kad es vairs nebiju, kā saka, pie teikšanas, pie varas tur, tad arī tas tika nozaudēts. Un tad, kad tas jautājums viņi pieprasīja, tas bija mūžīgs Rosijas tas kolonizācijas, jo kā viņi gribēja to robežu pēc Ivana III laikiem vilka to robežu pa katru cenu dabūt atpakaļ. Nu, viss, kur kadreiz viņi okupējuši ir, arī tagad bija paredzēts projektā līdz Vācijas robežai, šinī projektā, kad tagad viņi uzbruka Ukrainai. Nu, tie projekti jau ir zinām, jo viņi jau ir jau nākuši gaismā. Tā kā mēs bijām atkal paredzēti, nu, jo tereiz bija Cariskā impērijā, mēs bijām, tad mums bija jāatgriežās tā impērijā. Un tad varēja redzēt, es pilnīgi redzēju, kad mans arī raksti bija vairāk, arī pat viņi atļāvās vēl nopublicēt, vēl nezināja īsti, kā būs, teiksim, kad Latvija tur spēlē šahu, es tur rakstīju. Un pat Pabriks piekrita, toreiz bija ministrs, pat piekrita, jā, kad man piekrita, kad vajadzīgs ir atstāt abreni Latvijai. Un pēc tam viss viņi tika, kā saka, tie, kā man tika paskaidrots, starptautiskā miera labad, jā. Mēs esam bijuši spiesti. Es domāju, ka tā bija korupcija. Labadu mēs redzam, bet bija mieru joprojām, nē. Jā, bet vēl viena lieta ir tad, kad mēs ar kundzi Margarita apbraukājām visus ciemus abrenes. Visus, protams, vienmēr, ka es ņemu, tad es ņemu. Un visas mājas, mājām gar logiem izauguši, nu tad resni 20-30 cm koki, gar logiem. Visi logi aiznagloti, durvis aiznaglotas. Izņemot baznīcā bija nu, tukšo plasmas pudeļu durvis vaļā, izlaustas, tur jums tāds pusabrucis un tukšo pudeļu izdzerto alus pudeļu noliktavu, nu kādu noliktavu miskasti baznīcā. Un viņi aizvien visas mājas tikai lauz vaļā, plēs nos dēļus, ej apakaļ dzīvot. Viņi Rosijas puse visu laiku saprot un jūt, ka tā nav viņu zeme. Tur es pat apturēju, tur, nu, kā saka, apstājos tur kādu parunāties, es runāju ar pēdējo latvieti vēl. Viņa teica, es esmu vienīgā, kas te palikusies. Nu, viņai gan, kā saka, vīrs ruskijs, ja. Un tad tur kaut kāds no Vidusāzijas viens tur klīda, nu, bet viņš bija tādā šmīgā, kad viņi neko sarunāt nevarēja. Bet visas mājas stāv un gaida, kad mēs atgriezīsimies atpakaļ. Nu, ja pa šiem pēdējiem tagad gadiem nav kaut kas tur nojaukts. Bet es neticu, ka ir nojaukts. Viņi zina, ka tā nav viņu zeme. Nē, bet īstenībā viņi jau zina, ka vispār visa Pleskavas zeme nav viņu zeme. Zeme nes savu enerģētiku, protams, savu vēsturisko atmiņu. Un, vēl man ir karte, kas ir izdot, protams, pirms pasaules kara. Un tur ir virsū Lotigola, ja, līdz Mudei. Es savu līdz laiku kaut kur saskārās ar šo, un tas bija... Mudei ir tagad Veļīkaja, ja. Jā. Un kur vispār ir Lotigola rakstīts? Tur, tanī pusē. Savu laiku saskāros lasot vienu grāmatu, un tur hidrologi arī balstoties uz upju nosaukumiem, uz grīvu, arī to pamatoja, ka Latviju mūsu tautas ir apdzīvojuši milzīgu šobrīd Krievijas teritorijas daļu. Jā. Šeit man rodas jautājums. Jūs tālāk savā dzīves laikā ķeraties klāt grāmatai ar nosaukumu Tautvaldība. Un šeit es gribu tādu ielikt komatu un no Valda Šteina
kā zinātnieka, kā vēsturnieka, kā latviskās dzīves ziņas glabātāja un sirdsapziņas cilvēka, vai mēs varam sarunāt tādu interesantu lietu? Šobrīd jūs esat vienkārši vectēvs, vienkārši Latviju vectēvs, un es esmu Latviju vectēva mazdēls. Un tagad mazliet es parunāšu ar jums tautvaldības gan sakarā, bet varbūt mazliet no tās prizmas, kā, manuprāt, mazdēli šobrīd skatās uz to, ko jūs esat darījuši, un to darbu, kas būtu jāizdara. Vai mēs varam tādu mazliet spēlu uzspēlēt? Jā, protams. Veco tev, tu saki, ka ir jāveido tautvaldība. Tev ir uzrakstīta tāda fantastiska grāmata, kopotie raksti. Bet kam tas viss ir vajadzīgs? Jo man tagad visa pasaule vaļā. Tagad mums ir jaunas profesijas. Instagram, blogeri, vlogeri, youtuberi, facebookeri. Strādāt nevajag, galvenais ceļot, izklēdēties. Latviju valodu, nu, skolās jau praktiski tulīt vairs nemācīs. Krievu nedrīkst mācīt. Es praktiski angļu valodā skatos filmas, lasu varbūt kādu grāmatu. Un lai kur es pasaulē būtu, visa zeme mana, kam man tā tautvaldība vajadzīga ir? Bet es braukšu prom. Jā, protams, jā, to var izdarīt. Katrā laikā var aizbēgt. Lieta ir tāda, lieta ir daudz nopietnāka. Un, jo pasaulē, es runāšu tagad par visu pasauli, tā kopumā. Nu, bet novēc tavu prizmu. Jā, jā, tā ir tautvaldība. Kāpēc vajadzīga tautvaldība? Nu, kā man radās vispār tā paradigma, ja tāda paradigma, kā saka, visu teoriju, konceptu, visu doktrīnu kopums. Un pasaule ir piedzīvojusi tādu, nu, trīs lielus posmus iedalīt, teiksim, tā viens bija baiļu civilizācija, to, ko atnesa vikingi un hristieši, es viņu saucu hristieši, jo tas ir grieķu vārds, un Hristos ir grieķiski. To es vienu prasīju grieķiem pašiem, kā pareizi man saukt, bija tā pa vidam, Hristos, ja. Un latviskots ir Kristus, ja, vienkārši, lai, nu, tā pielabinātos, lai latviskot tā tev manipulēt ar tavu apziņu. Un tad, kad viņu 13. Gadsimta sākās viņu okupācija, tad ilga šī te baiļu, jo viņi radīja, nomainīja mums visu, nomainīja. Un viņi, teiksim, pat tiesas vietā radīja sodītavas, es saucu sodītavas, ja, un līdz šodienai mums eksistē, mums nav tiesas Latvijā, mums ir sodītavas, mums nav tiesneši, mums ir soģi, mums ir soģi. Nu, es varu pastāstīt daudz par inkvizīciju, bet, kas ir, jā, bet ir inkvizīcija, inkvizīcija ievies jau 1200, apmēram 33. 36. Gadā, 1200. Viņa pārauga tad mūsu zemi, kas skāra Opričņinā, tur tad ohranka, žandarmērija, tad bija OGPU, NKVD, KGB, Valsts drošības komiteja, un tad beigās tagad ir valsts ieņemuma dienests. Ja? Arī cik labs punkts mums un viss iesākās tad un turpinās tagad. Mainījās tikai metodas. Tu teici, ka tev ir mobilais telefons. Ja? Jā, man ir. Oi, tā ir visa mana dzīve. Jā, un tas ir arī tava astēļas, kuras tev piesien. Ar kuras tu esi piesiets. Bet īstenībā, ja mēs skatāmies, es tagad, nu kaut vai pa tiesu skatoties, un tagad par sodītavām, ja? Mums pat tiesa, varbūt tas ir atsevišķi garš stāsts, teiksim, kādai tautvaldībai tiesa, ja? Bet viņi, es gribēju teikt to, ka tas nekas pa šiem tūkstošu gadiem nav mainījies. Ja? Tevi ir mainījies, teiksim, nav vairs moku rata. Ja? Nu, kādreiz cilvēks lika uz moku rata vai tur stiepa viņus, ja? Vienkārši uzlika uz galdu un stiepa, mocīja. Ja? Bet tagad var uzmaukt tev virsu vienkārši plastmasas maisiņu. Vai, teiksim, tev ar elektrošoku tagad mēs redzējām kadru pat valsts televīzija atļāvās parādīt, kur nošauja cilvēku ar attālumu, ja? Covid šova laikā. Gar zemi. Kas ar viņu notikās, to viņi neteica, protams. Pēc tam, kas ar viņu notikās. Tā kā mainījušās ir faktiski tikai šīs te metodas. Ja? Un es teiktu, tāds viens piemērs ir, un šī te okupācija, kas iesākās tātad tūkstotus gadus atpakaļ, viņa turpinās līdz šai dienai. Un ne jau mēs tikai esam tas, ne ar mums arī, nu, starp citu okupācijas iedala trijos veidos. Tā tad ir garīgā, tā ir apziņas okupācija, ir laika
okupācija, kad okupē tavu laiku. Latvijā mēs iedalu 5 laika veidus. Ja? Un ir fiziskā okupācija, nu, ka viņš iebrūk tev iekšā vai ne. Tā kā pa šo te laiku ir tikai mainījušies, ir, nu, vairs nebrauc ar ratiem, brauc ar tankiem, teiksim, mēs redzam, bet tā būtība nekas nav mainījusies. Un radās tā, vislabākais viņu precīzāk nosaukt par to tādu sodu, baiļu, to civilizāciju, ka tevi iebiedēja. Tad to civilizāciju, to nomaini, saglabājoties viņai klāt, nāca naudas. Šitā tirgotāju. Torgaši, ja. Gešeft naudas civilizācija, ja. Un mums ierauj naudas civilizācija. Nauda, nauda, visu nosaka nauda. Visur tur ir, viss sāk valdīt nauda, ja. Mēs pirms okupācijai, pirms 1000 gadiem to nezinājām. Dzīvojām laimībā. Un tautvaldības mērķis ir laimība, lai katrs cilvēks, visa sabiedrība dzīvot laimībā. Tāds ir tautvaldības mērķis. Bet mums uzradās naudas civilizācija. Un tagad nāk klāt, nāca jaunā civilizācija virsū, tā ir dezinformācijas, jeb mēlojas savu civilizāciju. Dezinformācijas. Tu vari ieslēgt, izņemot Latvijas tautas kanālu, ja, jebkuru citu kanālu, ja, un tev būs melu dezinformācijas jūra gāzīsies virsū. Bet tas ir tāds viņu... Tā dezinformācijas civilizācija, tā ir tāda viņu cīņa par tālāk eksistenci tikai, jo viņi ir lemti bojā ejai īstenībā. Nu, zin, viņš ir tā, man viņi izstāsta tā kā tāda slīkoņa, kas tūlītās ies pa burbuli, ja, un tad viņi vēl cenšas kaut kādā veidā ar meliem kaut kā vēl uzturēt pie dzīvības. Bet mēs dzīvojam tanī brīdī, tanī krustcelēs, kad sākās gaismas civilizācija, kad sākās zināšana civilizācija, zināšana. Un informācija nevis kā dezinformācija, bet informācija kā zināšanas. Un visaptverošas zināšanas, nekroplas. Mūsu esošā tā, kas ir valstiskā administratīvā izglītība, ja, tā rada tās, dod bērniem fragmentāras zināšanas, kroplas zināšanas, nepilnīgas zināšanas. Un tādēļ viņi šobrīd ļoti aktīvi uzbrūk. Viņi tāpēc uzbrūk un tāpēc izglītība ir prioritāte. Jāslēdz skolas, jā, jāplēš skolotāji, jānemāca priekšmeti. Bet sākās, viņi negrib, viņi dara visu, lai šī gaismas civilizācija nesāktos. Bet viņi sākusies, tāpēc, ka tas ir nu, visuma likums, nosauksim tā, ja. Tas ir visums jau ir pārorientējies jau uz to jauno gaismas civilizāciju, bet šitie vēl cīnās pretī visādos veidos. Gan visādiem covidiem, gan visādiem tagad, labi, tur tad mums jāanalizē tautsaimniecība, ja? Šie te nodokļiem, jo visi tie nodokļi ir noziegums, ja? Mēs Latvija nekad nezinājām, kas ir likums, mēs dzīvojam pēc tikumības, ja? Pēc paražām. Mums svežzemnieki atnesa likumus. Visi likumi ir jāiešķūrē ar buldozeru. Nē, viņi izlīdīs vēl no grāva jārā. Viņi kaut kā citādi jālikvidē. Ar vien sakot, likumus mums atnesa svežzemnieki. Mums nav katrs likums, ko pieņem Saima, ierobežo tavu brīvi kaut kur. Starp citu, brīve un brīvība ir tāda starpība. Brīve, tas ir brīvs cilvēks ar brīvu gribi, bet brīvība ir verga sapnis par brīvi. Nu, tad mana definīcija. Tā kā mēs esam tanīs krustcelēs tagad, kāpēc ir vajadzīgs. Citādāk mēs aiziesim, ja tas tā turpināsies, tie tumsas spēki, tie sātanisti, sauc kā grib viņus, ja, turpināsies būt pie varas, ar to mobilo telefonu, ar to visiem, to high-tech, kas tagad ir nāklāt, visu to, mēs nonāksim, tur priekšā ir redzams, viņi jau atklāt saka, tur ir koncentrācijas nometni tikai digitālā. Nu, un, kad tu aizlidos šodien uz Belizu, vai uz Spāniju, vai uz kurien, mēs tev dabūsim rokā? Mēs tev tūlīt dabūsim rokā? Un vēl starp citu, kas noteikti ir jāpiemina, ja? Aha, vēl ir tāds, ka, ja tu esi Latvis, ja? Nu, ja tu esi no latviešiem, ja? Nu, tad nekas, ja? Bet, ja tu esi Latvis, tev ir tēvzemes mīlestība, ja? Un tad tagad vēl ir, bez skolu likvidēšanas, vēl ir tagad obligātais kara dienests. Nu, obligātais kara dienests ir, ja es skatos apakaļ, ir, nu, romiešiem sen jau bija, ja, romiešiem ir sevišķi. Nu, 25 gadi bija jānod dienai leģionā, un tad jau bija pensija Romā. Un obligātais kara dienests ir militārie vergi.
un militāro verdzību ieviest Latvijā, ko latvietim, tas ir vispār pret viņa gribu, pret viņa būtību, esamību. Viņš jau gāja aiz tēvzemes mīlestības sargāt, nevis obligātā kārtā. Starp citu, viss, kas ir obligāts, tas viss ir pret latviskuma, pret latvismu. Tas viss ir pret. Latvisms, starp citu, tā ir tā jaunā sabiedriskā iekārta, ko es lieku priekšā, kas nomainīs šo te civilizāciju. Un tāpēc ir tā starpība, mums tagad patreiz stumi. Tāpēc mums vajag digitālos, tāpēc mums vajag šos te speciālistus, mums vajag tagad ražot uz iedzīvotāju. Nodokļi rēķina, vajag apmaksāt un ražot tikai datoristus, programistus un tikai tos. ID kartes, elektroniskā nauda. Un priekšā ir aploks, mēs redzam viņu. Nu, viņam tagad vairs nevajag dzeloņdrātus, tā ir tas tehniskais sasniegums, tehnoloģiskais, vispār civilizācijas sasniegums, nevajag dzeloņdrātus vairs. Kaut gan uz Baltkrievijas robežu mēs liekam dzeloņdrātus, labi. Inerts spēc, bet digitālais cietums mūs gaida. Digitālais cietums. Ar digitālo naudu, viss būs digitalizēts. Viss būs. Ja mēs gribam iet uz to digitālo cietumu, tad mēs turpinam, tad atbalstam šos te, nu, viņi jāraksta lielo burti. Ja? Ko grib ieviest mums? Vēl divas jautājumas gribu izrunāt. Ne, protams, ar to mēs neaptveram, kas ir tautvaldība. Bet, protams, tautvaldībām mums jātais vēl viens rēdījums. Vēl divas jautājumas interesants. Jūs minat arī grāmatās kopotojos rakstos, un rēdījuma beigās mēs skatītāji pateiksim ļoti brīnišķīgu ziņu, ko arī Valdis Štēns ir nu pat nesen saņēmis, mazliet pacietības, bet satversme. Cilāta, zākāta, mainītā, rediģēta, preambulēta, un kas tik tur no darīts? Satversme neparedz partijas sistēmu. Jūs to pats savos kopotējos rakstos rakstat, ka tas ir noziedzīgi, koalīcijas padomu noziedzīgi. Un atkal jautājums. Savulaik, kad jūs bijāt pie varas 91. Ap to laiku, ja? Jā. Kurā brīdī, kas īsti notika? Jūs nodeva, jo mums arī Auseklis Lazdiņš, pirmais Latvijas enerģētikas ministrs, norāda, ka nu it kā viss gāja pareizi, it kā visam bija jābūt, bija noskaņojums, bija sajūsma, un pēkšņi mēs esam ārpus laibas, un mums redzot, dara tādas cūcības. Jā, protams, ir Lāpa tumsā, tenī grāmatā tur ir, es pieliku klāt, lai raksturotu tur pie pēdējās nodaļas satversmes, varbūt tās pa priekšu pa pašu satversmi, ja? Jā. Un tad kā tas notikās? Satversmi, ko pieņēma, nu, plus, mīnus, ja, bet, nu, tie, kas tā nebija visas tautas pieņemt satversmi, tas, ko es lieku priekšā, ir visas tautas, ja, satversmi, jauno satversmi. Vai, teiksim, nu, mēs gribam to, varam saukt kā satversmes sapulces otro sesiju, ja, ko vajadzētu noturēt, ja. Un tā, vispirms par to pašu satversmi, tad viņi pieņem to satversmes, pirmo daļu, otro daļu nenobalsoja, tas iekšā. Tur tas ir zināms. Jā, to visi mēs zinām, ja. Un satversmē ir tādas lietas iekšā, kas tiek rupji pārkāptas, nu, tas pats par sevi augstākā var piedara tautai, nu, tas vienkārši ir, kā saka, neiet, viņi to nepieļauj, vienkārši. Bet nākošais ir satversme neparedz partiju sistēmu, kā tu teici, ja, un neparedz partiju vispār vēlēšanas no partiju listēm. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi. Tad viņi ienesa iekšā, līdz ar to tas mainīt visu to politisko struktūru Latvijā. Viņi ienesa satversmē iekšā vesela rinda papildinājums. Tie visi nav leģitīmi, tie papildinājumi, jo leģitīms un likumīgs ir starpība tāda. Leģitīms ir tas, kas ir tautas nobalsots, ja? Un likumīgs ir tas, ka tas, kurš ir pie varas, tas pieņem likumus. Nu, tieksim, Vācu okupācijas laikā vācieši pieņem likumus. Ja? Caru okupācijas laikā caru ierēģi pieņem likumus. Ja? Un tā kā ir starpības starp leģitīms un likumīgs, ja. Un viņi ienes iekšā un visas apstiet, atveriet vaļā satversmi, apakšā būs rakstīts Ivanovs un Čakste parakstīs. Kā Ivanovs un Čakste zvans draugam, ja, uz kapiem, Čakstes kungs jānāk parakstīt, ir, mēs ienesam tos labojumus. Čakste paraksta, nu,
Nē, nu ko, ko lai saka, jā. Un visi tā satversmi viņu parakstīti. Nestoties to, cik daudz tur ir kaut kur pār pa 10, 12, 13 labojumi ienest iriekšā, jā. Un satversmi neparedz šādu te valdības veidošanu, kā uz šobrīd notiek, tas arī tas nav antikonstitucionāli, tas ir. Jo tur ir, kad prezidents nominē ministru prezidentu, un viņš veido savu komandu. Ne viss feodāli no dalienas kņazistēm, ja, tur dalienas tur partijām. Ja. Nu, tas ir feodālās tādas iestatījums. Tas vēl no viduslaikiem ja, nāk. Nu, bet iedomies, ka viduslaika šodien strādā. Viduslaika strādā. Redz, cik tālu mēs savu attīstību esam aizgājuši. Jo, mēs esam ļoti tālu aizgājuši. Ne? Un nestoties uz mobīliem telefoniem. Jā. Un tagad viņi savēl saliek šādu te, kā saka, kompozīciju iztaisa no tiem partiju. Tās nav partijas, starp citu. Tās ir, nu es viņus sauc visu laiku politbrigādes vai politbandas. Interešu jā. Grupas. Nu, politbandas tās ir, jā, un no tām izveido to, ko sauc par valdību. Nu, viņi nav leģitīma valdība. Vajadzēja, vienalga, kuru viņš tur nominē, to un to tur, vai ne, teiksim, biedri Mieriņu vai Mieriņu kungs sastādiet valdību, jā. Un viss. Nu, viņš vēsā Mieriņā. Vēsā Mieriņā sastādu valdību, vai ne. Tā kā, nu, mēs, ja mēs ietu cauri, tur es esmu izanalizējis, tur manā darbā var izlasīt, teiksim, esošās satversmes. Un es tad iesniedzu arī, starp citu, uz daudzām, daudzām lapusēm iespējamos grozījumus satversmē. Un piemēram, nu viens pāns kaut vai pateikšu no maniem priekšlikumiem. Viņi visiem apakšā ir anotācija pamatojums, kāpēc, ja? Tur ir pāns tāds, ka baznīca ir atdalīta no valsts, ko es ļoti apstrīdu, jo tik daudz naudas tiek iedalīts no nodokļu maksātājiem šitai te hristīgai baznīcai, ja? Un, bet turpināt, baznīca un politiskās partijas ir atdalītas no valsts. Un viss. Šo pieņemt pantu, tas prasītu 5 minūtes. Viens iziet priekšā, juridiskās komisijas vadītājs nolasa. Mums ir jāgroza pants satversmē. Juridiskā komisija atbalstījusi? Juridiskā komisija ir atbalstījusi, piespiež pogu un nākošajā dienā partijas zaudē vāru. Un viņas spēlējās smilšu kastiņā savās. Būvē, cik kastiņas grib. Taisa jaunas politbandas, vecas, nu un viss. Var sazināties savā starpā un visu ko. Bet ārpus sabiedrības, lai viņi nevar komandēt un ietekmēt sabiedrību. Nu, tas tāds viens piemērs no tās satversmes. Tagad uz to mūsu laiku, ja, augstākā padome, tad augstākā padome ir divi posmi, strikti posmi, ļoti sadalīti. Tātad mēs izveidojam pagaidu republiku, tad, kad mūsu deklarācijā, 4. Maija deklarācijā, pēdējā dienā, burtiski iepriekšējā mums nezinot, tika iespērts vārds, kad ir pārējais periods. Nu, mēs tikai pārējām uz neatkarīgu valsti, ja? Un tad... Ko nozīmē jums nezinot? Tāpēc, kad mums noliek priekšā. Nākošā dienā ir priekšā šī deklarācija, mums ir jābalso. Jums nebija laika nemaz iepazīties, tad nē, nē. Vienkārši mēs, vārdi divi? Pārējais viens periods? Vārds, viens pārējais periods. Pārējais periods. Jā, pārējais periods. Nu, divi vārdi, jā, ielikts iekšā bija. Un tagad ir jābalso, un arī pati tā balsošana jau bija ļoti aizdomīga. Es nebiju pārliecināts, kāda ir Valsts drošības komitejas nostāja. Ja? Valsts drošības komiteja, kurā pusē ir. Un tad, kad es gāju uz to pašu balsošanu, mums tā priekštelpa, tur tāda liela priekštelpa, tā visa bija piedzīta pilna, izrādās, kā ar čekistiem tie bija. Un tagad es domāju, es vai es tikšu līdz savam galdam, vai es netikšu vispār cauri. Un izrādās pēc tam čekas priekšnieks Johansons teica, 45 čekisti bijuši tur, ja? Bet viņi bijuši ir tieši otrādi, lai mūs izlaistu cauri. Un tā es, kad es tiktu tam baram cauri, burtiski tā spiežoties gar cilvēkiem, tā laužoties. Es tos kadrus esmu redzējis, jā. Laužoties cauri, tiku savā vietā, nu tad tā kaut kā noelpoju, un tad es arī skaitīju līdzi. Es nebiju pārliecināts, ka mēs nobalsosim. 138, jā. Es nezināju to, nevarēju to zināt iepriekš. Bet tā bija pagaidu republiku, jo bija pagaidu periods ieliks iekšā bija. Tā bija pagaidu republika. Nu tad visiem zināmais tas apvērsums Maskavā, kas notika.
Un, starp citu, tā kā notikās apvērsums Maskavā, mēs nākošā dienā, es biju budžeta komisijā, nu viens no budžeta komisijas vispār veidotājiem, tāpēc es ļoti labi zinu par valsts naudu, budžeta veidošanu un budžeta naudas sadalīšanu. Mēs saņēmām, ka jāpāriet uz rubli apakaļ, pavēli, nākošā dienā. Saņēmām, faktiski vienīgā pavēle, ko mēs no Maskavas toreiz no Kremļa saņēmām. Un tad, pateicoties šim, tad trešajā dienā jau, kad bija pēc lielā mērā, pēc manas iniciatīvas, es savus jāsāk ir kopā, jānāk deputātiem kopā, mums ir jāiet prom. Un tad mēs nobalsojām, ka Latvija ir, ir neatkarīga republika. Ir, tas ir tas 21. augusta 91. Gadā, tas ir tas balsojums par konstitucionālais likums par Latviju kā neatkarīga republika. Un tur ir viens stenogrammā, jūs varat pārliecināties, ja? Es pats paņēmu kopiju no stenogrammas, lai ieliktu grāmatā iekšā. Ja? Tur ir rakstīts, vienīgais, kas iebilst, tagad jāpieņem ir šis jaunais, nu, Latvija jāpasludina par neatkarīgu valsti. Vienīgais, kas iebilst, Valdšteins. Kas ir par lietu? Krastiņš Andrejs vadīja to sēdi, un es saku, tur ir tā, ka mēs atjaunojam Latvijas republiku. Nē, to vajadzēja komisijā, es pats biju komisijā, ja? Nevarēju dabūt cauri. Ja? Vajadzēja to iepriekš skatīt, tur viņš saka, ja? Tur, teiksim, balsojam tā, kā tur ir rakstīts. Es saku, nu, varētu izlasīt stenogramā, ja? Kad mums vajag atjaunot to, kas bija to Latvijas republiku atjaunot. Nē, tur ir, tai konstitucionālā likumā, Latvija ir neatkarīga republika. Līdz ar to faktiski, tad konstitucionāli mēs radījām Latvijas republiku. Latvija ir neatkarīga. Nu, tālāk tur ir tekstā balstās tur uz satversmu un tāds vai ne tur. Tu var daudz ko balstīties, bet šis pats definējums vienā vārdā, tikai vienā vārdā. Un tā sākās Latvijas republika. Un tā viņa pastāvēja kā tāda, nu, sava veida kaut kur brīvvalsts. Bandīti skraidīja pa ielam, šaudījās, bet cilvēki bija brīvi, ja? Zeme pa zemi nebija nevienam jāmaksā, ja? Cilvēki bija brīvi, bija tas, nu, tāds nosacīts brīvvalsts periods. Atceries, ka mums bija pat divas prokuratūras, bija divi tur bija pat, pat divi bija vienu brīdi. Ja? Es īsti neatceros, 99. Tikai es pamatskolu beigšu. Jā. À, nu, redz, nu, bet kaut jā, ko, tur bija jā. Tā, ka vienu periodu bija, un tad, kad mēs pasludinājām brīvvalsti, to valsti, Latvijas republiku, 21. augustā tie ir daudz lielāki svētki nekā 4. maijs, nu, 10 reizes, 100 reizes lielāki. Ja? Un tad pārstāja šitie visi eksistēt, ties paralēlās vēl Padomju Savienības organizācijas. Nu, izņemot daudz likumus. Un ar to sākās, un tad pastāvēja līdz 1993. gada 5.–6. jūlijā sanācas atvers, tā Saime, ja? Un to es uzskatu par apvērsumu, jo tur jau sanāca, tas bija tāds politmafijos jau grupējuma varas pārņemšana. Un faktiski iznāca tā, ka viņi saglabāja varu, tie, kas bija iepriekšējā tā padomju vara, komunistiskā vara, notikās varas tikai tāda, ka tagad ir populārs vārds transformācija, ja? Notikās tikai tāda transformācija, jā, jā. Pārformatēšana, bet iekšā, pakas iekšā, ja, palikās tas pats. Nomainī papīrīti konfektā, jā. Jā, un palikās, un tagad to vienu lielo komunistisko partiju sadalīja tā, pa nodaļām, zin kā, centrālas komitejā, teiksim, lauksainicības nodaļa, jūs dibināsiet zemnieku savienību, jūs dibināsiet šitādu savienību, jūs šitādu partiju, jūs šitādu. Jā, jā, teiksim, tur biedri, kā saka, tur tāds un tāds, jā. Un radās, viņi radīja šķietamo daudzpartiju sistēmu. Demokrātijas. To saucās demokrātija. Nu, demokrātija radīja Ļeņins, jā. Nē, tā nedrīkst teikt, tā nav taisnība, jā. Nu, tas ir viltu ziņas, jā. Nē, Ļeņins radīja demokrātiju. Nē, Krievija nekāda gadījumā nevar radīt demokrātiju. Tu taču ir antidemokrātiski. Nē, jēdzienu demokrātiju attīstīja no Grieķiem. Es mazliet ironizēju. Nē, es saprotu, ka tu ironizēji, bet demokrātija, nu, klasiskā, antīkā demokrātija ir ļoti skaidra, ja. Tur bija tie saucamie, nu, tā kā patrīcieši, ja. Tas bija tā, kas bija tā kā pilsoņi varēs nosacīt, sauksim, ja. Un tad lielākā daļa bija vergi, tie jau nebija, tie nebija cilvēki. Vergs ir vergs. Un tad aiz vergiem, nu, vergs bija tā kā, nu, dzīvnieks. Ja? Nu, lielākā daļa tā bija vergi. Ja? Tā kā bija šie te
tie cilvēki, tad bija vergi, kas nav cilvēki, un tad aiz cilvēki, aiz tiem vergiem, ja, tad bija sievietes vēl. Un tā ir klasiskā demokrātija. Nu, klasika tā ir. Nu, marksisma, ļeņinisma, kā saka, attīstītāji izveidoja demokrātiju, paņēma, kā saka, citādāk, lai iegūtu tādu, nu, tāpat saimnieks paliekās tas pats, tas vergturis paliekās tas pats, bet viņi radīja, teiksim, to partiju sistēmu, starp citu, Marks Mordohais Levits, Levi, viņš ar Engels vēl, viņi abi divi ir tā vēstule saglabājušās, ņirgājās, kā tie tur dibina to pirmo partiju. Ja? Paši viņi arī nodibināja pirmo politisko partiju, taisnīgo līgu saucās. Un, nu, to es esmu aprakstījis visu to, starp citu, to, kā tas viss notikās, attīstījās. Un tā viņi radīja to te sistēmu, kā pārvaldīt tautu. Un tad viņi radīja arī vēlēšanas. Viņi izdomāja vēlēšanas. Vēlēšanas tautvaldībā nepastāv un vispār absurds ir vēlēšanas. Ja? Un tad sabiedrība sadalīja tautās, vai ne? Nu, tas bija tāds, uzreiz jāsaka tā, kāpēc bija svarīgi radīt cilvēkam ir apziņa. Un nu, šobrīd man prasīja par to apziņu. Mums ir guļoša apziņa, snaudoša apziņa. Bet bija vajadzīgs radīt ideoloģisko apziņu. Iedomājies, ka tu mājās sēdi un domā, pa kuru partiju es balsošu. Un tad vīrs sievai nesaka vēl, ja, pa kuru partiju. Viņiem vienkārši ir deģenerēta apziņa. Viņiem ir ar ideoloģiju deģenerēta apziņa. Jo tas otrais posms bija tas, kad es teicu, kad ir tas naudas civilizācija. Naudas civilizācija, lai viņa varētu pastāvēt, viņa radīja ideoloģiju. Pēc projekta tika radīta ideoloģija kā tāda. Un tad radās ideoloģija. Tika radīta, speciāli tika radīta ideoloģija. Un tad tika arī nopirkti un samaksāt tie cilvēki, kas ražoja to, radīja to ideoloģiju. Un tad viņi no pagātnes, no Romas impērijas Grieķijas laikiem paņēma to jēdzienu demokrātiju un iztaisīja kā vairākumu varu, un tad, lai varētu manipulēt ar tā saucamo vairākumu. Nu, iedomājies, kad 54 balsīm, teiksim, nobalso, nu, tos pārējos vajag noindēt. Nu, tas ir Sokrāta gadījums, 51 balsi, ja, teiksim. Bet ir zināms, kurš lika senators to izdarīt. Ja? Tātad demokrātija ir vairākuma diktatūra. Un viss. Tagad vajadzēja tikko nesen, pilnīgi dažas nedēļas apakaļ, kad pieņēma budžetu, tur vajadzēja pabalstus palielināt bērniem tur un invalīdiem. Un 54 balsis pret, kāpēc mums bērniem pabalstus vajag? Bet 46%, tas ir puse, ja? Puse vismaz, ja? Nu, labi, kas viņi pa priekšstāviem tautas, bet vienalga, ja? Tad kā strādā demokrātija? Kaut vai, kā saka, tas ir, nu, diktatūra tā ir. Demokrātija ir vairākuma diktatūra. Kuru izmanto kungs, kas stāv virs viņiem? Nu, vienmēr jāsaka. Tavos darbos tu esi uzrakstījis jaunu satversmi, ko vajadzētu pieņemt otrajā sasaukumā. Ņemot vērā šobrīd to situāciju, kas notiek ar izglītību un arī katastrofālo situāciju ar demogrāfiju. Es zinu, ka tu esi arī bijis pasniedzējis mūsu demogrāfam Ilmāram Mežam. Nu, tā nu ir sanācis. Un tu esi ļoti labi informēts par to, kādā situācijā mēs šobrīd esam. Kā tu redzi, vai tavā satversmē, ko darīt tālāk ar šo, vai tu esi to paredzējis jaunajā satversmē? Jo kam tad mēs to visu darīsim, ja nebūs to bērnu, ja nedzimst tā, ja neatjaunosies tauta? Jā, vispirms par tātad satversmi, es uzskatu, ka tā satversme, kura tika tādu laiku atpakaļ pieņemta, ja teiksim, kad viņa tomēr ir tanī, viņa ir kā likums, ja, viņa ir pieņemta kā pamatlikums mums. Un es nesaku, ka tas, teiksim, patreiz ne viņas, teiksim, tādu vērtējumu neizsaku, ja, un, bet mums ir divi tādi pamatlikumi, civila likums un satversme, ja. Un, teiksim, arī civila likumā ir daudzas labas lietas, kas ir iestrādātas, ja, kaut gan viņš ir kā likums, ja. Bet īstenībā tā būtu vienošanās lieta. Es tik vienu piemēru. Piemēram, mēs gribam noslēgt līgumu par kaut ko. Mēs slēdzam līgumu, tad civila likums vēl uz šo brīdi paredz to, kad mēs varam mutiski noslēgt līgumu. Viss. Nekādi notāri, nekādi juristi, nekādi vispār. Nu, vispār.
pēc. Tad ir lietas, kuras tur bija ielikuši iekšā, nu, pa civilu likumu es esmu uzrakstījis civilu likumu vēsturi, tas būtu atsevišķi apskats, ja? Un satversme ir tas pats, kā saka, es nesvītroju visu tur tā pāri, ja? Bet tā pati pamatideja, nu, ir otrādi, pa 180 grādiem, ja? Tā mana jaunā satversme, kas ir likta jums priekšā, apspriešanai, diskutēšanai un brīvvalsts veidošanai, ar kuru mums būtu jāveido tā, kas ir kā brīvvalsts pamats, teiksim, būtu, tad tā ir domāta kā līgums, kā koplīgums. Mēs visi cilvēki parakstam koplīgumu, mēs vienojamies par to, ka mēs tā un tā dzīvosim. Mēs pieņemam, nu tā kā ir ceļu satiksmes noteikumi, nu tagad tur iekšā ir daudz tādas nelietības ieliktas, ja, iekšā, bet princips ir tāds, ja, kad, nu, mēs vienojamies par kaut ko, brauksim pa ceļa labo pusi, ja, vai brauksim pie sarkanās gaismas pāri, vai pie zaļās brauksim, mums ir jāvienojas, kā mēs dzīvosim savā starpā, un tā vienošanās sākās jau no ģimenes, nu, kad tu ņem līgavu, kad ir vedības, ja, tu, jūs apdivu vienojaties, vienā ģimenē dzīvosiet kopā, jūs vienojaties dzimtā, jūs vienojaties, mēs visa sabiedrība vienojamies. Un tas ir tāds koplīgums, mūsu sabiedrības koplīgums. Un es uzskatu, ka šobrīd mums ir jāparaksta visiem cilvēkiem šis koplīgums un jāsāk dzīvot ir atbilstoši šai jaunai satversmei. Mēs jau esam cilvēku grupa, kas ir parakstījuši šo koplīgumu, izveidojuši Latvijas Tautas Saimu. Un mēs jau savā virtuālā Latvijā brīvvalstī dzīvojam. Es arī dzīvoju Latvijas brīvvalstī. Un es skatos uz to, nu, kā uz zvērdārzu, nu, kur ir jābaro viņš caur žogu. Un es teiksim, tā kā iedomājieties uz viņiem, uzlieciet kupolu, tādu dzels ar tādiem caurumiem, un tad jūs barojat, reku, tev maksa pa tādu nodoklu, reku, maksa pa tādu nodoklu. Zinot, apzinoties, ka tas ir noziedzīgi, visi nodokļi ir, to es varu paskaidrot. Un, bet viņu vara ir, viņu spēks ir. Pie viņiem ir vara, viņi ir radījuši, cik tur 12 policijas, viena dažādas. Ja? Pie viņiem ir vara, fiziskā vara, bet ne garīgā vara. Garīgā mēs esam garīgās varas nesēji, un mēs veidojam. Un tāpēc šis jaunais līgums, mūsu koplīgums, ko mēs varam saukt par satversmi, mēs zem tās patveramies, ja? Un viņš ir sadalīts tā 9 nodaļās. Man tas tā dabiski, ne tāpēc, ka latvieši tāds sakrālais skaitlis ir 9, bet man tā sakrita, vienkārši tā sakrita pa 9 nodaļām, tas nav mākslīgi pievilkts aiz matiem, kā saka. Un viena no tām, protams, ir izglītība. Un, nu, mēs tagad skatāmies, teiksim, ne pirmo nodaļu, ja, bet, teiksim, izglītības nodaļa ir par izglītību, un tas, protams, ārkārtīgi izglītība ir saistīta ar pašiem cilvēkiem, ko mēs izglītojam. Un izglītībai, priekš izglītības man ir jauna paradigma, atkal jauna paradigma, pilnīgi jauna domāšana, tāpat kā kultūrai ir jauna domāšana, ir kultūras paradigma, ko es lieku priekšā. Un arī starp citu veselībai, tai saucamai veselības aizsardzībai, esošo sistēmu es sauc par paliatīvo sistēmu. Nu, ka tev pamazām nomirdina, ja? Un tātad izglītība, pirmais, teiksim, tāds uzdevums, kas mums būs, mums visiem kopā būs, mums ir izveidota administratīvā sistēma. Mēs dzīvojam administratīvā uzraudzībā, kontrolē un sodīšanā. Viņu tā sodītavas vienkārši ir administratīvās kāpnēs, nu, tagad atdot tev sodīt, ja? To, ko viņi sauc par tiesu. Un tā nav taisnība, tā nav tiesa, bet tas ir tādī administratīvajās kāpnēs, ka beigās tev atdot tiesa. Jā, un ārkārtīgi svarīga lieta viena ir, kas ir tautvaldības pamatā, ko mēs iepriekš neapskatījām, tas ir šizofrēnija un šizofrēniskā varas dalīšana. Šizofrēniskā varas dalīšana. Tas ir likumdevēja vara, izpildu vara, tiesu vara, mediju vara. Tā ir absolūtā šizofrēnija. Vara ir vienam cilvēkam. Tevī, tu esi varas nesējis. Tu esi gan tiesnesis, gan tu esi izpildītājs, gan tu esi lēmumu pieņēmējs. Cilvēks veselums, cilvēks ir vara. Tu esi vara. Nevis tagad tam ir vara, tam ir vara. Tā kā tas ir ļoti svarīgi, un tas ir attiecās uz izglītību, tieši tā. Un tai ir jābūt pašorganizējošai, pašnoteicošai, pašorientētai izglītībai. Nevar būt administratīvā izglītība. Sēž kaut kāda, tad nevar būt ministrija.
Nevar būt izglītības ministrija, nevar būt administratīva kultūra. Nevar būt kultūra, nevar būt administratīva. Tas ir cilvēks nu, patība, tava esamība, ka tas kultūras cilvēks tevī ir iekšā. Ja? Kultūra ir paškultūra, nevis izklaides industrija. To viņi jauc kultūra ar izklaides industriju. Ja? Tas viss ir izklaides industrija, ko viņi rāda mums. Un tā kā šī te izglītība jābalstās, ir pirmais uzdevums ir vispār izglītības ministrija, lai viņi pierāda sevi darbā un iet strādāt par skolotājiem. Tad redzēsim, kādi viņi ir skolotāji. Tā ir, izglītība ir jābūt vienošanās starp vecākiem un skolotājiem. Man pašam ir, nu, izsniedz man numuru 5 licences uz Valdu Šteinu privāto Rīgas universitāti, ja? Universitāte, kā privāta universitāte, ir, līdz ar to es vienojos ar citiem vēl pasniedzējiem, tur vai lektoriem, un mēs varam veidot ar skolotāju savā starpā, ja, vienojās un vecāki vienojās. Un te ir, vecākiem grib izglītot, nu, grib, lai viņu bērni būtu gan zināšanu pilni, gan audzināti. Ja, tad izglītība sastāv no mācībām, mācību procesa un no audzināšanas procesa, ja. Un tāpēc ir jābūt šai te pašizglītības momentam un nevar būt tā, kad administrācija kaut ko tev diktē. Un, piemēram, mēs dzīvojam ciemsētā, šeit ir savā ciemsētā, nākošā ciemsētā. Mums ciemsētā nepieciešama ir skola, ja? Mēs organizējam šādu te skolu, teiksim, tur ir bērni, tai mājā, tur ir bērni, ja, teiksim, tādi, kas ir, mums ir vajadzīga skola, mēs atrodam skolotāju vai skolotājus, cik mums ir nepieciešama, un izveidojam skolu. Nav telpas, mēs pagaidām maz bērnu, vienu istabu, divas istabas atvēlē, kādā varbūt privātā mājā. Mums ir vairāk līdzekļu, uzceļam skolu paši, ja, sametam naudiņu un uzceļam skolu, kam mums ir vajadzīgs. Un man ir ļoti labs piemērs no Baltkrievijas, bija tāda ezerišķa viņa tagad saucās, kuri tie nav pamatiedzīvotāji Litvini, ja, jo Baltkrievs saucās Litvini, ja, viņas pārdēvēja ar cara Nikolai I. pavēli par Belorusiem, Litviniem, un tur bija tāda, no Latvijiem tad kolonijas izveidojās vairākas, cara laikā devās uz turien, ap 20. Gadsimta sākumu. Un viņi, pirmais, ko bija, es biju tenīs Drupās, liela skaista māja bijusi Drupās, pirmais, ko viņi, kad ieradās tie, šie no Latvijas tie cilvēki, tur Polockas, tas ir rajonā, viņi uzbūvēja skolu. Un pat Litvinis sūtīja savus bērnus uz Latviju skolu un mācīja, tur bija jāmācās latviešu valodā, Latviju valodā. Pat to pirmais, ko viņi iesāka uzbūvēja, jo visi gribēja, lai viņu bērni būtu izglītoti. Lai viņu bērni būtu izglītoti. Un tas, un lai tu atvērtu cilvēkā, nu, tev ir tai, to, ko es sauc darma, ja, lai, tieksim, tu varētu sev realizēties, to parādīt, un tu, Dievs tev ir iedevis to talantību kaut kādu, ja, noteikti, nevis kaut kādu, bet tā realizāciju tādu. Un tev ir jābūt spējai to realizēt uz vietas tāds. Un tad, attiecīgi, ģimene, no saviem ģimenes apstākļiem, teiksim, viņi tad arī domā, teiksim, cik bērni būs ģimene. Tas nav vārds demogrāfija. Demogrāfija ir zinātne par iedzīvotājiem, ja mēs tulkojam. Damos ir no latviešu valodas tulkojums, no grieķu valodas tas ir. Viņi saka, demos, pareizi ir damos, ir iedzīvotāji, ne tauta. Tauta ir etnos, un latviešu valodā natio, nācija. Ja? Tā kā viņi nav tāda demogrāfija zinātne tad par iedzīvotājiem, mums viņi kā zinātne ir labi attīstīti, tur neko nevar sūdzēties, tur Zvidriņš, Dzenis, tur mums ļoti ievērojami demogrāfi ir strādājuši pie tās. Bet mums ir jārunā, tad mēs runājam par citu, ko par ģimeni. Par ģimeni un par ģimenes iespējamo attīstību, par apstākļu attīstību ģimenē. Jo, ja tā ir vergu ģimene, ja viņi ir iedzīta trušu būrī, par trušu būriem ir savu dzīvokļus, daudz stāvu mājās. Starp citu, trušu būrus izgudroja romieši priekš vergiem. Paši romieši, patrīcieši dzīvoja ārpus Romas, un Romas centrā viņi sabūvēja daudz dzīvokļu mājas, daudz, nevis daudz istabu jāsaka, jo pa istabai bija ģimene, pa istabai. Dažkārt arī bez logiem istabā dzīvoja ģimene. Un tad viena bija gara telpa, kas bija, to sauc par ateju,
tualete, pods pie poda, vai nekur visi varēja iet, ja? Nu, un daudz dzīvokļu mājas, jo cilvēks dzīvoklī ir, tas ir nedabiska vide. Tev ir jādzīvo vidē, ārā, dabas vidē, harmonijā ar dabu, ar vidi, ārpusē, nevis dzīvoklī. Tāpēc es viņu sauc par trušu būdām. Un arī pilsētas viņi izgudroja. Viņi sakoncentrēja tos vergus. Un pēc tam, kad bija naudas civilizācija, tad turpinājās tā rūpnieciskā, industrializētā vergu dzīšana kopā. Tā kā šis ir jābūt šai te brīviem cilvēkiem, viņi brīvi paši lems par savas ģimenes tojam izmēriem. Cik bērnu ģimene, un ka, ja viņi dzīvo laimībā, teiksim, bet zinot to, kad, vai apzinoties, teiksim, tā pašapzināšanās, kad viņš apzinās, ka viņš ir vergs, un tagad, kā saka, vēl kādas verdziņas priekš tās sistēmas, kā saka, vēl viņiem padot priekšā. Un ka tas viņus to neparakstās, ja? Un tāpēc, ja būs brīva valsts būs brīva ģimeņu attīstība, tie veidosies šīs ģimenes, tas būs daudz bērnu ģimenes, tas pats pa sevīm, ir jābūt šiem te apstākļiem, lai viņas veidotos. Tas nav administratīvā kārtā, kā viņi tagad grib. Administratīvi, mēs kaut ko tur pabalstīsim, iedosim pabalstu, nekādus pabalstus vajag, nevajag apzakt ar nodokļiem. Un viss būs kārtībā. Tagad par šo te sistēmu, šodienas doto sistēmu, tā ir 19. Gadsimta vidus. Es tur viņu varbūt aprakstēju Lāpa tumsā grāmatā. Tātad es pateikšu to, no kurienes tas sākās. Bija tāds prūšu franču karš, un franči nāca virsū, nu, Francijas, kā saka, nāca virsū Napoleons, un prūšiem, un prūši domā, nāk virsū taču tas karaspēks svešais, ja? Viņi, bet mājās ir sieva, bērni, ko, es taču neiešu krist karā, man taču jāizdzīvo, jādodas uz mājām, viņi padodas, ja? Un padevās. Franči iekaroja, ja? Nē, vienkārši viņi padevās, ja viņi padomāja par savu ģimeni, par sevīm arī, ja? Un tad ķeizars ieviesa to obligāto izglītības sistēmu. Tā radās obligātā sistēma, jo skolu viņi pārvērta par tad kazarma tipu, klasi par kazarmu, tādu kazarmas istabu, nekas klasē nedrīkst būt, priekšā diktators skolotājs, visas bērnas salika pa soliem, jāsēž sarunāties nedrīkst, nu viss, teiksim, radīja šodienas izglītības to struktūru, arī to vidi visu izglītībai. Jo viņiem vajadzēja, ko viņiem vajadzēja? Viņiem vajadzēja karavīrus, paklausīgus karavīrus, lai nākošreiz cīnās, lai viņi neskrien mājās, lai viņi šauj pretī, lai viņi krīt pa ķeizaru, ja? Un radīja obligāto. Tā ir nav veca pārāk, nedaudz pa 200 gadiem tikai radīja. Un šitas te atavisms, 200 gadus vecais atavisms eksistē šodien. Tas ir visbriesmīgākais vispār pret mūsu sabiedrību, pret cilvēkiem, ko var izdarīt. Tas ir šodienas izglītības sistēma. Es jau sen rakstīju, kad viņi te izdeva tādu savu normu, kad nauda seko skolniekam. Vispār kaut kāds vaiprāts tas bija. Vaiprātīgais tikai varēja pieņemt šo normu, ja? Nauda seko skolotēm. Skolas ir jāveidojas tātad no apakšas. Viņas veido cilvēki, ģimenes, kas tur dzīvo. Viņiem ir vajadzīgs, ja? Ja es redzu, kad ir vajadzīgs cilvēkiem, vajadzīgs ir nu, vairāk zināšana, es veidoju universitāti, es sarunāju vēl ar citiem pasniedzējiem, veidojam universitāti. Un tad jau mēs redzēsim, cik nāks pie mums mācīties. Nu, nenāks, tad nevienam nevajag. Ja? Tu esi pašorientēts, tu esi pašnoteikts. Mums jāveidoja pašorientēta, pašnoteikta sabiedrība. Nu, kur katrs realizē to savu darmu, ja? Kur katrs realizējās. Mums jārada šī te brīvo cilvēku sabiedrība. Un tāpēc arī tas līgums mums kopā jāparaksti. Tāpēc mums jānāk pie šīs te mūsu, jānonāk pie kopsaucēja šī. Un ir jāizbeidz, mēs dzīvojam tādī administratīvā sistēmā. Un administratīvi, ja ir mums ienaidnieks, tā ir administrācija. Jo tā ir ieviesta, nu, tā ir viņu, okupantu radītā administrācija, kā mūs administrēt, kā mūs kontrolēt un kā mūs sodīt. Un arī skaitu samazināt. Nu, ietiksim, virs uzdevums ir tur pasaules plānotāji, tagad vajadzīgs ir tie, kas tur augšā plāno. Nu, viņi saka, ka viņi ir augšā. Es uzskatu, ka viņi ir apakšā, ja? LL, viņi ir no pazemes kaut kāds.
Viņi plāno iedzīvotāju skaitu samazināšanu, priekš tam karš ir labs vai ne, un tur, lai iedzīvotāju skaitu samazināšanu. Starp citu par karu, lai pateiktu. Kad es kaut kur uzstājos uzreiz, kaut kur pēc 24. Februāra, ceļš uz Brīvvalsti bija tāds raidījums, kur arī, protams, aizliedz. Un Radio Merkurs, ap citu, Gaismas pils, negaidiet, kā saka, viņš ir aizliegts raidījums, ja? Radio, kas bija Gaismas pils. Tā kā viņi iesāk to karu, pirmais, kāpēc viņi sāk karu, viņi, es viņus sauc ar viņi, ja? Jo viņiem vajadzīgs upurs. Un mēs tauta, viņiem vajadzīgs upurs Molocham. Molochs variet atvērt Google, pastīties, būs tāds ar ragiem, un tāda priekšā muti, tāda atveram krāsens, tā kā viņam ar cilvēka galvu, bet ragiem. Un tāpēc viņi rāda to burtu vī, ja? Tas ir ragi. Ja? Otrs ir viņi tā rāda. Uh-huh. Un tā kā šīs te, un ir, šie bērni ir vajadzīgi, tā visa izglītības sistēma ir tātad domāt uz šo vergu skolas radīšanu. Viena vidusskolas direktore teica, radio es dzirdēju, kad viņa to teica, kad mums ir jāražo, mums ir jāsagatavo bērni starptautiskam tirgum. Bērnus tirgot, ja? Bērnus tirgo. Viņi jāsagatavo darba tirgum. Cilvēks nepiedzimst, lai vergotu, lai viņš pārdotu sevi darba tirgu. Tas ir, nu, absurds, tas ir mērķis. Pilnīgi pretējā cilvēks tam nav, tāpēc nepiedzimst, nav tam domāts. Un tāpēc mums ir vajadzīgi šī te, ir pirmais, kas ir jāiesāk, un es aicinu, tagad ir jau dažas skolas tādas, kas jau veidojās, ja? Un ir jāsāk ar šo te, visam pamatā ir izglītība. Starp citu, ko varbūt tās tā nezina, tad tiem pasaules pārvaldniekiem, manā trešā sējumā jūs izlasīsiet, tur ir, viņš saucās pasaules valdība, ja? Un tur ir arī pat uzvārdi nosaukti, kas ir tie pasaulē, kas pārvalda to. Un viņu, starp citu, tie senie babilonieši, kas ir pie varas vēl tās dinastijas, ja, viņi savā rūpē, pēdiņās rūpēšanā, tur izglītību. Visaugstākā līmenī. Nevis finanses. Finanses ir otrais līmenis. Nu, tas ir Rothschild, Baruch, Schiff, Warburg līmenis. Ja. Tas ir... Viņi augstākā pirmkārt ir izglītība, tāpēc ir izglītība ir nekad nevar pārvērtēt, jo tas, ko mēs sākām, mēs esam tais krustcelēs, kur sākās zināšanu laiks, ja? Mēs ejam to gaismas ceļu, un to visu notiek zināšanas, tas ir kultūras cilvēks. Mums no homo reptilus, kā es sauc šos te cilvēkus, kas ir politiskā aizgājuši, ja? Jo viņi dzīvo ar instinktiem. Nu, paēst, padzert un vēl kaut ko, ja, visi zinām, ja, tos instinktus. Sēdēt uz kā kāmis, ja, un viņi, no, mums no homo reptilus stāvokļi ir jāpāriet uz homo sapiens sapiens, ja, saprātīgo cilvēku. Un mums ir tas gaismas ceļš, un tas ir sākās zināšana laiks, ja. Un tāpēc ir visam pamatāja šī ta izglītība, ko tu prasīji. Vēl citās teorijās arī sauc par homo spiritus, cilvēks apgaismotais. Jā. Bet tas ir atsevišķi raidījuma temats. Es gribu tev lielu paldies teikt par šo sarunu. Mēs ar tevi liekam šai sarunai daudz punktu, jo ir ļoti daudz informācijas un tu esi staigājoši dainu skapis, no kura var sūkt un sūkt, un ir jāmāk paņemt tā informāciju un zināšanas, ko tu vari nodot cilvēkiem. Lielu paldies saku par šo sarunu, bet, dargie skatītāji, ir interesanta lieta, ka Valdis Štains ir ļoti daudzu grāmatu autors. Nu, man rokās es to lietu parādīšu, gan ir tikai dažas spēkavots, balti un civilizācija, suverēnu pašvaldība, tautvaldība. Un sakiet, lūdzu, dargie skatītāji, jūs esat tāpat kā es dzirdējis, un kaut ko lasījuši Zintniekā un citos žurnālos mistērijā par Valdis Štēna tautvaldību, par jauno satversmi. Jūs esat skatījušies dažādas intervijas ar Valdis Štēnu. Sakiet lūdzu, vai jūs zinat, cik šādu grāmatu ir Latvijā pie cilvēkiem? Neskaitot tās, kas ir, ko Valdis ir nogādājis bibliotekās. Izrādās, ka ne Zvaigznē ABC, ne Jāņa Rozes grāmatnīca, ne citas
šīs grāmatas neuzskatīja par nepieciešamām ņemt un izplatīšanai, jo gal galā, nu, priekš, kam tad šāda zināšanas cilvēkiem Latvijā ir vajadzīgs? Nevajag, neviens taču nepirks. Rītā, jau jāsaka, četras dienas atpakaļ, jo raidījums iznāks mums pirmdien, dažas grāmatas varēs nopirkt Rēriha grāmatnīcā. Katra no grāmatām trīs eksemplāros, kā Valdis saka. Un man ir ļoti liels lūgums. Vai mēs varētu kopā izdarīt tādu lietu, aiziet uz Rēriha vai Jāņa Rozes zvaigznes grāmatnīcu, nu, vienkārši garām pastaigājoties savā pilsētā, ieiet un paprasīt, vai jums ir Valda Šteina tautvaldība vai kāda cita grāmata, radīsim pieprasījumu, jo mums šī zināšanas ir nepieciešams. Lai Valdis saņem zvanu no izdevniecībām un saka, Valdi, mums vajag pāris 50 tūkstošu uz grāmatu, vai tu vari to noorganizēt? Ja? Es papildināšu mazliet. Ā, ir vēl grāmata. Lieta ir tāda, ka šīs te Latvietu mosties, tā grāmata, jā. Latvietu mosties ir brīvi pieejama, to Zintnieks izdeva, un Zintnieka redakcijā, Zinātņu akadēmijas ēkā, viņi ir pieejami, ja. Tad, kas ir tā ir lāpa tumsā. Tad, kas attiecās uz, kur bija Balti un civilizācija un spēkavots, jā. Tās grāmatas ir sen, tās ir, nu, tās nav pieejamas grāmatnīcā un arī došu vien nebūs spēkavots un viņas un Balti un civilizācija. Šeit ir galvenais par latviešu tautu. Un Latviju tautu, ja, un par latvakiem tur nav. Un tas ir, man iznāks ceturtais sējums, kas būs latviskā dzīvesziņa tieši. Un Latvija un latviskā dzīvesziņa, tur būs iekšā papildināts jau. Tā kā bibliotekās viņi ir, kurās nu, ir bibliotekās. Mm. Ja. Un kas ir Baltu, tas ir spēkavots, teiksim, tas būs trešā sējumā pasaules valdība. Te iekšā, piemēram, ir tāds raksts, par es uzrakstīju, par Jēzus Kristus, viņa biogrāfiju un visa viņa ģimenes biogrāfiju, teiksim. Nu, tāds man diezgan ilgstoši tāds pētījuma rezultāts uzrakstīs. Nu, cits, no kurienes spēku mums ņemt. Tā arī ies iekšā ceturtā grāmatā, ceturtā sējumā latviskā dzīvesziņa, un, jo tās nebūs pārdošanā. Bet tās četras grāmatas, jā, tās ir pārdošanā, kas attiecās uz Radio Merkurs raidījumiem Gaismas pils, nu, cik es esmu skatījies, tad nav izdzēsti, jā. YouTube'ā jau projām ir saglabājušas ieraksts. Tā kā saka, tos viņi ir saglabājuši, un tad ir radiogrāmatas. Radio ir tā radiogrāmata, jāsaucās, ko Miks ir ierakstījis savā balsī, tad viņš ir nolasījis tautvaldību un administratīvā, tas ir suverēna pašvaldība pret administratīvo patvaldību, viņas ir radio. Jūs braucot automašīnā, variet, kā saka, piespiest pogu tikai un noklausīties tās grāmatas, nu, pamazām. Jo garāks ceļš, jo vairāk dzirdēsiet, teiksim, to. Jo pilns ieraksts laikam ir kaut kur 19 stundas, es tā atceros. Tikai? Jā, grāmatas. Tikai. Valdi, dargie skatītāji, meklējiet informāciju, prasiet, meklējiet zināšanas. Ja ir kādi jautājumi Valdim, varat rakstīt uz Latvijas tautas kanālu vai rakstīt Valdim. Kur tev uzrakstīt? Tev ir e-pasts noteikāts, jā? Tu esi... Nu, uz tautas kanālu var uzrakstīt. Uz tautas. Rakstīt uz tautas kanālu, lai nenoslogotu. Mēs sistematizējam šos jautājumus. Ar Valdi tiksimies kādā no nākšajiem raidījumiem. Nu, ko? Paldies visiem par pacietību un par izturību, kuri izturēja līdz galam. Tā kā es ceru, kā saka, es esmu gatavs dalīties zināšanās, un, jo bez zināšanām nekādas izmaiņas nebūs. Un, ja būs zināšanas, tad arī būs brīvvalsts un būs mūsu pašu, kā saka, esamība un būs mūsu, mēs būsim, nebūsim vergi. Dargie skatītāji, paldies visiem. Mēs nebūsim vergi. Mēs esam un būsim. Uzredzēšanos. Visi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. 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 Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds.